Sveicināt visiem, sveicināt arī tiem, kas klausās mūsu tiešraidē. Un tam sekos arī ieraksts, lai visi dzird, ko jūs šodien runājat par brīvību. Bet pirmkārt, es gribētu pateikties visiem, kas ir atnākuši, jo es zinu, ka Rīgā notiek vismaz 4 lieliski pasākumi šobrīd, un jūs esat atnākuši uz šeien. Par to es pateicos. Es esmu Lolita Tomsone, Žaņa Lipkas memoriāla direktore, un šodien mēs noslēdzam lekciju ciklu un sarunu ciklu, ko mēs uzsākām sadarbībā ar Gētas institūtu Rīgā, kur lielais nosaukums ir Atmiņas par nākotnes brīvību. Un mēs noslēdzam diskusiju ciklu, bet būs vēl arī izrāde, teātra izrāde Ģertrūdes teātrī, kas saucās Taņas dzimšanas diena 4. novembrī, uz ko es visu laiku nesat aicināta, kas tiek veidota pēc cilvēku iesūtītām atmiņām, padomu laiku atmiņām, to, ko viņi ir dzirdējuši no vecvecākiem, skolas atmiņām. Un es ceru, ka tad tās atmiņas atdzīvosies uz Ģertrūdes ielas teātra skatuves, bet kā tas vēl būs, es pat vēl neesmu bijusi uz ģenerāla mēģinājuma. Lielais cikla nosaukums ir Atmiņas par nākotnes brīvību, un šodien jūs redzat, ka pie mums ir Dainis Īvāns un Artis Svece. Man likās, ka Daini Īvānu nekādā veidā nevajadzētu iepazīstināt, bet tad mēs ielikām arī savā Facebook lapā tā teikt video, kur jauniešiem prasa, kas ir Dainis Īvāns, un viņi vienkārši visādos veidos viltīgi izmelojās. Un tad ir tāds krieva onkulis, kas saka, nu Dainis Īvāns, nu kaņiešana narodnī fronta, vienmēr sakot, viņš varbūt tāpēc, ka tā ir cita paudze, bet viņš, protams, par Dainu Īvānu zina pastāstīt daudz. Es gribētu tikai pieminēt svarīgāko, ka Dainis Īvāns ir tas cilvēks, kāpēc mēs gribējām viņu uzaicināt uz Lipkas memoriālu šīm sarunām. Dainis Īvāns ir cilvēks, kurš pie Daugavas stāvot, pie Daugavas lokiem saprot, ka tur notiek jau celtniecība, ka kapi ir izrakti, ka tie ir samesti kaudzē, un tā teikt, tiek organizēts kaut kāds komunālais kolhoza kaps, un viss Daugavas Hesam, tā teikt, ir viss atļaujis. Un arī tur jau tiek rakts kaut kā tāds bēdres un viss pārējais, un Dainis Īvāns izlēma, ka tomēr varētu kaut ko darīt. Vat par to jums būtu mazliet jāparunāt, jo to var gan tikai brīvs cilvēks, bet arī, manuprāt, neprātīgs cilvēks. Un es runāju šodien ar savu tēvu, kurš man teica, mēs ļoti labi atceramies, kā tas notika. Un smagākais bija domāt, kad jūs un jūs līdzgaitnieks jebkurā brīdī var apcietināt par to, ko jūs darat. Un jūs darījāt vienalga. Un tad, protams, ir tālāk ir gan Tautas fronts, kuras priekšgalā jūs bijāt, gan arī tie, kas redzējuši filmu par Dainu Īvānu. Man liekas, lieliskākais skats ir, ka Īvāns nāk ārā no augstākās padomas, ko viņš saka, ka tas bija tā kā iznāk no tāda cietuma, ka beidzot ir nobalsots par Latvijas neatkarību. Un viņš ir nobučots ar tādām padomju, tādām lūpu krāsām, man liekas, un stāv pie brīvības pieminekļa un slaukās, jo, man liekas, tas ir tas prieks un tā brīvības sajūta, kurā varbūt daudz no mums pēc tam ir vīlušies, ir tomēr ļoti spēcīga. Un kā šo sajūtu nepazaudēt, man liekas, tas ir ļoti svarīgi, tāpēc šīs sarunas notiek arī ar cilvēkiem, kas ir no dažādām paudzēm, un arī viņu pieredze ir atšķirīga. Otrs runātājs ir Artis Svece, un es negribētu taisīt tādu paudžu konfliktu, un kad tēvi un dēli un tam līdzīgi, bet Artis ir tas, kas brīvības lauku un brīvības robežu sarežģī. Jo, ja mums likās, ka ir 90. Un viss ir noticis, un neatkarība tagad tikai galvenais ir kaut kā nepazaudēt un neizbārstīt to, tad Artis Svecers gan ar saviem rakstiem, gan ar savu darbu runā par dažādām brīvībām. Un arī par dzīvnieku brīvību, par ko vispār pirms tam runāts tik ļoti maz. Man liekas, tas jūsu saskaras punkts ir tieši tas, ka vidas aizsardzības klubs un arī dzīvnieku tiesības un filozofija
kā māksla reflektēt un domāt. Nevis kā man to reizēm gribas darīt. Man sākumā gribas kaut ko darīt un tad pēc tam pārdomāt. Jūs esat tas cilvēks, kas sākumā aicina tomēr iedziļināties un pārdomāt. Pirms mēs sākam runāt, un jūs visi esat laipni aicināti gatavot, iesaistīties, uzdot jautājumus, man gribētos pateikties Gates institūtam par šo sadarbību Arnam Šneideram, kurš ir, kurš noticēja mums, palīdzēja, atbalstīja visu šo projektu, kas mums likās ļoti svarīgs, tieši tāpēc, ka pie mums uz muzeju nāk cilvēki, jaunieši, studenti, kuriem 90. Gadi ir diezgan tāla pagātne un kuriem šī brīvība liekas pat pa sevi saprotama. Un tāpēc man likās ļoti svarīgi, ka šī saruna var notikt starp gan dažādu paaudžu cilvēkiem, runājot gan par cenzūru, gan par brīvību arhitektūrā ar Zaigu Gaili un Uldi Bērziņu un Jāni Elsbergu, gan šodien ar Arti Sveci un Daini Ivānu. Arne, es gribētu, lai jūs pateiktu pāris vārdus, noslēdzot šo projektu, pirms un kamēr cilvēki arī varēs sasēsties tikmēr. Ja, paldies, Lolita. Labvakar. Ja, ich wechsle gleich auf Deutsch. Ich freue mich sehr, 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 heute hier zu sein und möchte den Dank für die gemeinsame Veranstaltungsreihe Erinnerungen an die zukünftige Freiheit gleich an dich, liebe Lolita, und an alle Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter der Janis Liebke Gedenkstätte zurückgeben. Labvakar. Es ļoti pateicos, ka esat atnākuši, un es gribu arī pateikt paldies tev, Lolita, par šo mūsu kopīgo sarunu ciklu, atmiņas par nākotnes brīvību, un tāpat paldies arī visiem Žaņa Lipkas memoriāla darbiniekiem. Was wir hier jetzt in drei Veranstaltungen diskutiert haben, ist natürlich auch ein Thema, das in Deutschland extrem wichtig ist. Deswegen waren wir auch gleich gerne dabei, denn auch in Deutschland standen wir nach 1989 vor der Aufgabe, viele Deutsche sich in eine neue Gesellschaft einzufinden, eine neue Gesellschaft zu schaffen und ja, in einer veränderten Realität auch zu leben und diese zu gestalten. Jautājumi, par ko mēs esam runājuši šajās trijās sarunās, ir bijuši nozīmīgi arī Vācijā. Vācijā tāpat pēc 1989. Gada tika uzdot šie jautājumi par to, kāda ir jauna sabiedrība, kā mums tajā dzīvot, kā mums pieņemt un veidot šo jauno realitāti. Diese Gesprächsreihe steht im Rahmen eines größeren Projekts, das heißt deine Erinnerung an die Zukunft Lettlands. Und wenn mein Lettisch gut genug ist, glaube ich schon verstanden zu haben, dass Lolita es erwähnt hat. Wir werden am 4. November eine sehr interessante Theaterpremiere im Gertrudes Irlas Theatres haben. Kā jau tika minēts, šis sarunu cikls notiek lielāka projekta ietvaros, kurš saucas Tavas atmiņas Latvijas nākotnē. Un ja man latviešu valoda ir gana laba, tad es jau sapratu, ka Lolita minēja teātri izrāda Taņas dzimšanas dienu, kuras pirmizrāda notiks 4. novembrī Gertrūdes ielas teātrī. Es basiert auf Erinnerungen, die uns Lettinnen und Letten eingeschickt haben und es geht auf eine wunderbar kreative Weise das ganze Thema Erinnerungen und Zukunft. Ich bin sehr neugierig. Das Stück wird viele Male zu sehen sein. Teātra izrāde ir balstīta uz atmiņām, ko mums ir iesūtījuši Latvijas iedzīvotāji, un runa ir par mūsu atmiņām un arī par mūsu nākotni. Un teātris šīs atmiņas apstrādā ļoti radošā veidā, un es pats esmu ļoti ziņkārīgs, kas no tā visa būs iznācis. So, jetzt bleibt es mir, glaube ich, nur noch, mich zu verabschieden und zu danken. Noch einmal ganz herzlich den Kollegen von Janis Liebke, Lolita und natürlich deines Ivans und Artis Sveze für den Abend heute. Ich selbst werde das Gespräch leider erst in zwei Wochen sehen können, wenn die deutschen Untertitel da sind. Ich freue mich aber jetzt schon drauf, denn das ist mein Thema. Man atlic tikai pateikt uz redzēšanos un pateikties vēlreiz Žaņa Lipkas memoriāla kolēģiem un tāpat arī mūsu abiem runātājiem, Dainim Ivānam un Artim Svecem. Es no jums atvadīšos un es šīs sarunas ierakstu varēšu noskatīties tikai tad, kad pēc divām nedēļām tas būs tulkots arī vācu valodā. Paldies! Danke.
Es domāju, ka tagad būtu laiks. Visi, kas ir atnākuši, varat atrast vietas. Te vēl ir pāris, te ir viens krēsls, te ir viens. Droši nāciet tuvāk. Un es domāju, Ivankungs, jums vārds. Domādams par šiem 5 gadiem, kas nu, varbūt, ka, ja salīdzinu ar mieru laiku gadiem, varētu būt 50 gadi no vēstures, man gribas teikt, ka tā nav pagātne. Es to bieži atkārtoju, tā ir nākotne. Tā ir īstenībā vēl tāla nākotne, tāda vienotība, tāda iekšējās brīvības sajūta, tāda mērtiecība, tāda tautas pašorganizēšanās un pašvaldīšanas spēja, tāda tiešā demokrātija, līdz kādai mēs, man liekas, vēl pats nevaram sapņot izaugt tuvāko gadu un 10 gadu laikā. Uz to mums vajadzētu tiekties. Un tāpēc droši vien, ka mums ir jādomā, mums jāatminas šī nākotnes brīvība. Man pašam šī diena, nu, pareizāk sakot, 3 dienas jau pagājuši kopš tā brīža, ir tāda zināma dzimšanas diena. Tieši pirms 30 gadiem, 17. Oktobrī, šis te laikraksts, Literatūra un māksla, publicēja rakstu, kuru sauc par atmodas nozīmīgāko rakstu vai atmodas sākuma publikāciju, par Daugavas likteni domājot. Te rakstām faktiski bija 3 autori, Dainis Īvāns, Artūrs Snips un fotogrāfs Andrejs Grants, kurš kopā ar mums toreiz izstaigāja padomju militāri rūpnieciskā kompleksa ieplānoto Daugavpils Hess celtniecības vietu. Un redzēdam to drausmīgo nolemtību, ka tiek iznīcināta viena skaista daļa no mūsu tēvzemes, tiek iznīcināts arī nacionālais simbols, tas viss, kas tu palicis no šī nacionālā simbola. Es gribu tā, ka sev jautāju, man toreiz bija 4 bērni, kur tu pat skraidīji pa Daugavas ielē, es jautāju sev, vai tiešām viņi neredzēs to, ko redzu es. Tas arī, starp citu, ir viens būtisks jautājums mums brīvības apziņā, jo nesen arī biržā bija Federa izstāde, un tad es domāju, jā, es vēl redzēju to, ko Feders gleznojis ir 19. Gadsimtā, bet jūs jau to vairs neredzat, ko mēs spējam saglabāt no tās brīvās pasaules, no brīvās dabas, kas ir bijusi. Bet šis jautājums bija ļoti akūts. Tātad būs Daugava vai nebūs? Būs latviešu tauta vai nebūs? Jo Daugava, kā mēs zinām, ir mūsu simbols, mūsu likteņupe. Daugavai arī fiziskie spēki bija izsmelt uzceļot Daugavas kaskādi, iznīcināts Daugavas skaistākās vietas, Koknes, Skanjons un Stabaraks. 59. Gadā arī pret šo Vladimira Iļiča Ļeņina Hesa celtniecību protestēja Latvijas cilvēki, ievērojami mākslinieki, zinātnieki, aktieri parakstīja šo petīciju, lai padomju vara neiznīcina, neatņem ne Eiropai, ne latviešu tautai Koknes Skanjonu. Un tad visi šie paraksti, kas bija zem vēstules, nonāca pie čekas priekšnieka vietnieka Vēvera, biedra Vēvera, un tika šie paraksti parakstītāji klasificēti kā buržāziskie nacionālisti. Ar to šīs diskusijas bija beigtas, un sekoja šis ilgais stagnācijas apspiestības periods, kad cilvēki pat nedrīkstējās iepīkstēties ne par savu zemi, ne par savu tautu, ne par savu valodu. Un visiem likās, šajā tikai tagad mēs zinām soli pirms brīvības, ka arī šajā 86. Gadā, kad mēs rakstījām to rakstu, sajūtas bija pilnīgi tādas pašas. Lai pie kā es negrieztos no lielākiem un mazākiem vīriem vai dāmām, biedriem un biedrenēm, visi teica, liecies mierā, kas Maskavā izlemts, to darīs. Un tev būs tikai nepatikšanas, ja tu kaut ko mēģinās izdarīt. Par laimi es toreiz satiku Artūru Snipu, kurš bija bijis hidroenerģētikas inženieris, bet rakstnieks attiecīgajā brīdī bija. Un Artūrs pasmīnēja bārdā, nu gan jau mēs to noraksim. Un mēs kopā ar Andreju Grantu braucām, staigājām, apkārt vācām materiālus. Raksts stāvēja 2 mēnešus laikraksta redakcijā, jo redaktors ļoti labi saprata, kas var sekot pēc šī raksta publikācijas. Kaut arī cerība bija, jo bija sācies tās augtais Gorbačova perestroikas un atklātības periods. Bet tas jau neko nenozīmē. Tas bija pateikts partijas dokumentos kā viss. Un ja nebūtu cilvēki, kas būtu cīnījušies, lai šī atklātība piepildītos, tad nekas nenotiktu. Nu, nostāvēju un tad izdomāju viltību. Toreiz redakcijas darbinieka redaktors devās kādā komandējumā un redaktora vietnieks parakstīja rakstu un ielaida iekšā. Un cenzors kaut kā nepamanīja. Nu, Daugava, Daugava. Nu, tad lai viņi liek to rakstu par to Daugavu. Un
būtībā 18. oktobrī, pirms 30 gadiem, acīm redzot, bija nospiesta vajadzīgā poga īstajā brīdī, jo mans dzīvoklis, nu, toreiz tā kā vairākas literatūras zinātnieks bija teātra kritiķis, man dzīvoklis pārvērtās pa sacelšanās štābu, man sāka zvanīt, kabatas tālriņa toreiz nebija, cilvēki kaut kā atrada arī bez čekas palīdzības, manu mājas telefonu, zvanīju turieni, sāka mūs aicināt uz dažādām tikšanām, arī Rakstnieku savienībā, kur Māris Tralmaks bija toreiz partijas sekretārs, un atļāv tikties un rakstniekiem stāstīt par to, ka mēs tomēr varam izglābt šo Daugavu. Un mums likās, ka viss jau ir sakustējies, bet nu tā nebija. Pēc divām nedēļām literatūra mākslas rīkoja apaļo galdu, par šo Daugavas Hess lietu, kur literatūra māks saņēma 30 tūkstoši parakstus, kas bija Padomju Savienībā pirmais neoficiālais referendums, jo cilvēki līdz tam nebija iedrošinājušies vispār, neko protestēt, neko rakstīt, neko pieprasīt, un piepeši tāda vēstuļa plūsma. Centrāla komitejā valdīja apjukums, viņi nesaprata, ko tagad darīt, bet viņi bija nokavējuši, jo man tā kā teica, jā, tajā laikā varēja būt bailes, ka tev tūlīt paņems vīri, man ir bija tajā laikā jau līdz tam bijusi darīšana ar viņiem stūrmājas, kas atstāja diezgan baisa iespēja. Tev paņems, un neviens nezinās, kur tu pazudi un kur tu paliki. Un piepiešas vienu brīdi saprotu, neko nepaņems, jo tie cilvēku tūkstoši, kas tagad sāk vākt parakstus, kas grib glābt Daugavu, tas stāv tā kā siena aiz muguras. Un tā tas arī notika. 28. novembrī Latvijas PSR, ministru kabinets, toreiz tā bija ministra padome, pieņēma bezprecedenta lēmumu visā Padomju Savienībā, ka vienas savienotās republikas, tāda pati komunistiskā Marianešu valdība, ir spiesta, pakļaujoties sabiedrības spiedienam, izveidot ekspertīzes komisiju par Daugavpils Hess lietderību. Tā bija tāda pirmā uzvara pār varu, sabiedrības uzvara pār varu. Un tad jau šīs slūžas bija parautas. Tad sākās viss šis lielais varenais atmodas process. Es sagatavoju tādu mazu prezentāciju, es nesagatavoju tā, man ir viena cita prezentācija, bet es varu uz dažu bildīšu piemēriem var parādīšu nu, to, kā es sapratu atmodu un kā es sapratu šo izraušanos brīvībā. Zaiga Gaili jau te bija ļoti daudz stāstījis par to, par grāmatām, ka bija grāmatas, mēs lasījām daudz grāmatas, varbūt arī mums bija pietiekoši laba izglītība tajā laikā, teoretiskā, varbūt mūsu skolotāji mācēja runāt zemtekstos un pastāstīt, bet tomēr mēs dzīvojam totalitārismā, to nevar aizmirst. Un totalitārismas tas bija nevis tāpēc, ka čeka noklausījās, kas bija skaidrs, telefonus un jebko, ko vien varēja noklausīties. Tagad arī mums var noklausīties, ja kurā brīdī var pieslēgties jūsu kabatas tālruņiem un sociālos tīklos jūs visi tiekat kontrolēti, jūs neesat neatkarīgi būdami šeit sociālos tīklos, bet totalitārismā, man liekas, tā starpība ir tāda, ka totalitārismā tas tiek darīts ļaunprātīgi. Totalitārismā ir radīts princips, ka vienam par otru ir jāziņo, ka tu uzmani savu blakussēdētājiem jāuzmana otrs, un savukārt, ja jūs vienu otru nenododat varai, tad lūk, tur aiz muguras tam kungam ir jānodot, jo citādi jūs visiem trims būs lielas nepatikšanas. Tāds bija šis totalitārisms. Arī anekdote, ka Padomju Savienībā šī nu, rulete, krieva rulete bija tāda, kas stāsta politiskās anekdotes trīs cilvēki, un viens no viņiem ir Stukačs, ja? Arī bija tū patiesībai, jo manā kopmītas istabiņā, kas mācījos universitātē, mēs bijām četri puiši. Viens bija Stukačs, pēc tam aizgāja strādāt uz nu, ziņotājs čekas, ziņotājs aizgāja strādāt uz šo drošības komiteju. Totalitārismas bija arī šī totālā kontrole. Šie tukšie veikali bija totalitārismas nabadzīgie, kur šī bilde. Totalitārs bija rindas. Ja atmienas kāds vai lasījis, vai nav lasījis, lai izlasa, Mihail Bulgakov stāsts suņa sirds. Tur tāds varonis, kurš no sunīša piepiši taps par cilvēku, dažādu komunistisko pētnieku, zinātnieku manipulāciju rezultātā. Viņš beigās ļaudīm lepni saka, rindā kuces bērni, rindā. Padomju sistēmas būtība bija rindas visur, pēc piena, pēc gaļas, pēc maizes, pēc apģērba, nekā nebija, cilvēki vajadzēja pazemot ar šīm rindām. Es domāju, tā bija viena no tās ideoloģijas sastāvdaļām. Es atceros, strādāju Latvijas televīzijā 82. Gadā kā jauns redaktors, un tur iestudēja Imanta Ziedoņa poēmu par pienu. Un es skatos, redaktora galda stāv tāds manuskripts, un manuskriptā sasvīcots sarkani kaut kādi vārdi, no cenzūras atnācis eksemplārs. Izsvītrot visi vārdi, piens un gaļa.
Es tagad nesaprotu, kāpēc piens un gaļa? Nu kā, taču veikalā nav, nedrīkst tad rakstīt, nedrīkst pieminēt. Tā darbojās šī cenzūra. Vienīgā rinda, kurā negribēja stāties kāda, nedrīkstēja stāties kāda bija, pēc kā nedrīkstēja stāvēt rindā? Vart kāds atminēs? Pēc tā, par ko mēs šodien runājam, pēc brīvības nedrīkstēja stāvēt rindā. Jo tas, kas stājās rindā pēc brīvības, tas bija traks, to vajadzēja vai no saņemt un aizsūtīt trakonam, vai aizsūtīt uz cietumu. Un tagad Lielajā Kristapā dokumentālo filmu tajā sadalījumā galveno balvu ir dabūjusi Vitālija Manska filma Saules staros par Ziemeļu Koreju. Un no vienas puses ar jauniem cilvēkiem liksies vai kādas šausmas un kaut kas briesmīgs, tas taču nevar būt. Īstībā es tagad atceros, tā bija pilnīga mana bērnība. Saules staros, viss tas pats, visi šie pionieri, komjaunieši. Varbūt, ka mēs turējām roku dūri kabatā un turējām figu, bet šī ārējā dzīve bija pilnīgi tāda, kāds parādīts Ziemeļkorejā. Un jautājums tad ir, nu kā padomju laikā dzimis cilvēks, viens arī no šī totalitāras sistēmām bija, kas var arī svarīgi parādīt, priekš atmos tas bija svarīgi, tas ir padomju armija. Tas ir iesaukšanas punkts Rīgā, jau Gorbačova bildi 85. Gadā pie sienas. Šīs iesaukšanas punkti līdzinās koncentrācijas nometnēm. Un man piemēram, tad, kad tuvojās šis liktenīgais vecums, ka tev var iesaukt padomju armijā, kā mēs teicām, Krievos iesaukt, mani pārņēma paniskas bailes, tāpat kā daudzus mūsu paaudzes puišus, jo mēs zinājām, ka tas sliktāk nekā cietums. No cietumā diezgan droši varēja atgriezties dzīves, ja nebija pārāk ilgs termiņš, bet no turienes varēja neatgriezties, varēja atgriezties fiziski un morāli sakropļots, varēja atgriezties cinka mētelītē, jo tajā laikā pilnā sparā ritēja padomju karš. Afganistānā, un no Latvijas tā arī atnāca līdz šim 85. Gadam. Apmēram 100 mūsu puiši atnāca cinka zārceņos, 1000 sakropļotu, kopā ir iesaukt apmēram 3000 šajā padomju savienības noziedzīgā kara Afganistānā. Tad armija. Bet armijai atkal bija šī pati brīvības saspiešanas nozīme, jo tur izskaloja smadzenes visiem puišiem. Manā laikā bija tāda drusku viena iespēja, ka mana vecuma jauniešiem, tie, kur iestājās augstskolā, tos nesauc armijā, jo uzskatīja, ka tā armija bija tik zemā līmenī, tas intelekta pakāpja armijā, ka viņi tad nolēma, ka ir vajadzīga arī augstskola beigušie šai padomju valstī, kurus tā kā apmācīs īsākā laikā, un tad viņi aizstāvēs padomju dzimtenu, bet amerikāņu imperiālistiem, kā mums vienmēr to stāstīja. Un tieši tāpēc tas bija viens no izskaidrojumiem, kāpēc puiši pēkšņi kļuva vidusskolas gados ļoti centīgi. Es pabeigdams vidusskolu ar kaut kādiem četriem, man liekas, trīniekiem, tur es biju 5 balvu sistēma. Vidusskolas pabeidzu bez nevienas, labas pat atzīmes, man bija teicami visos priekšņos, jo mani pārņēma tiešām paniskas bailes, ka ja es labi nemācīšos, es netikšu augstskolā, tad man iesauk šajā padomju armijā, kur es nekādīgi negribēju nokļūt, kur nokļūt daudz mani klasesbiedri, kur rakstīja vienkārši drausmīgas vēstules, kuras, domāju, ir vērts arī tagad kādreiz varat pacelt un apkopot, kā viņus pazemoja, kas notika padomju armijā un cik absurda bija šī visas smadzeņu skalošanas sistēma tur. Padomju darba tikums. Arī tam bija sava nozīme. Mani vectēvi abi divi, Jānis Īvāns un Jānis Karālis. Es atceros sevišķi Jāni Karāli, viņam bija tāds liels ūsus, viņš bija vecais strēlnieks. Un viņš tā ņirdzīgi teica, skatīdamies uz šādām ainām, viņš teica, nu šī tā vara ilgi neturēsies. Un mana mamma teica, kuš, lai tikai neizdzird bērns. Ja? Bērns tas bija es, kas stāvēja klāt, lai tikai es nepateiktu to skolā. Ja? Bet, arī tā bija sistēma, kas tika radīta padomju savienībā. Un jāsaka, ka varbūt tā brīvības ideja nemaz arī visā totalitārismā tā nebija tik zudusi. Es te vienkārši pieminēju tos dažus punktus, kas liecina, ka faktiski jau tā pretošanās okupācija nebrīvē sākās ar pirmo padomju tanku ienākšanu Latvijā. Tā bija jau kara laikā šī centrālā padome. Atbrīvošanas armija Jāņa Kureļa vadībā, kas tika Kurzemes katlā mēģināt izveidot arī mans vecmāmiņas brālis, leģendārs latviešu karavīrs, četru armiju, kas gājuši par Latviju augstāku apbalvojumu kavalieris, jo viņš ir saņēmis gan divus Jura Georga krustus Pirmajā pasaules karā, cara armijā karodams pie Nāvesels un Tīreļa. Viņš ir saņēmis vienu no pirmiem sarkanā karogordaņiem, jo viņš bija Kremļa komandants vienu brīdi un pilsoņu karā Krievijas cīnījās. Tad viņš kopā ar Latviju sarkanās Krievijas armiju nācit kā uzbrukumā Latvijā 19. Gadā.
ar visu savu rotu tūlīt pat dezertēja un pārgāja Latvijas atbrīvošanas armijas pusē, saņēma Lāčplēša ordeni un otrā pasaules karā viņi iesauca leģionā pret savu gribu un viņš dabūja tur pirmās notās šķirs bruņinieku krustu šajā leģionā. Un viņš bija apcietināts arī un atradās Salaspils koncentrācijas nometnē, jo viņš bija kapteiņa Rubeņa, kurš zināt cīnījās no kuraļa vienības Kurzemē draugs, un acīm redzot, viņš bija plānojis sava bataljona, fizilieru bataljona, tas ir izlūk bataljona, pievienoties Rubenim. Ja? Viņi apcietināja, bet tā kā latviešu karavīri paziņoja vāciešiem, ka mēs tūlīt šausim uz jums, ja jūs neatbrīvosiet mūsu komandieri, tad viņu arī no koncentrācijas nomets pēc diviem mēnešiem atbrīvoja. Un viņš savu karjeru beidza Noriskā lēģerī, un pēc tam mira 94 gada vecumā zāģēdams malku. Arī drosmīgs cilvēks, brīvs cilvēks, jo viņš kādreiz smējās arī tā. Viņš bija tā kā Lāčplēša ordeņa kavalieris, mēs teicām, onkul, kur tev apbedīt? Viņš saka, brāļu kapos, kā visus Lāčplēšus. Mēs visi smējamies, onkul, tur tikai padomju virsnieks tagad apbeda, tas ir viss aizliegts. Un ziniet, viņš nomira tieši 90. Gada pavasarī. Tad, kad mēs tikko bijām pārņēmuši vāru augstākā padomē, pēc 4. Maija tas bija. Un viņš bija pirmais Lāčplēša ordeņa kavalieris, kurš tika apbedīts brāļu kapos, tā kā tas pienāks Lāčplēša ordeņa kavalieriem. Nu, un tad tas tālāk šīs te pārējās, teiksim, peripetijas. Šī garīgā pretestība brīvībai, kas ir svarīga, arī šodien var būt, ja? Mēs jau dzēju lasām maz, bet es tagad sāku arvien vairāk lasīt. Te bija tāds mīts izplatījies, ka atmodā bija tāds labs lozungs – garaspēku pret karaspēku. Jā, tas bija lozungs un tā bija īstenība. Un ka šo lozungu esot tautē devis kompartijas ideoloģiskais sekretārs Jānis Ivars Ķezbers. Jo viņš pieminēja to vienā mītiņā – garaspēku, karaspēku. Protams, šim Ķezbera teicienam ir priekšvēsture, jo rakstnieku savienības plēnumā man atstāstīja tādu gadījumu bijušais televīzijas vadītājs, Peters ir teicis, mums vajadzēs, dzēnieks Peters, mums vajadzēs lielu garaspēku, lai mēs to atmodu kaut kādīgi aizvest līdz galam. Un Boris Spugo, kompartijas pirmais sekretārs, kurš knapi runāja latviski, viņš nesaprat, ko teica, viņš satrūkās, ko, karaspēku? Un tad šis teiciens aizgāja, bet šī garaspēka, karaspēka šo formulu ir radījis Māris Čaklais ar dzējola kaugurieši, ar 69. Gadā. Tas ir visu laiku kaut kur zemapziņā mūsos bijis iekšā, pret lielgabariem ar rungām, ar atklātību pret kungiem, ar garaspēku pret karaspēku. Gadu desmities pie šīs dumpīgās uguns gadsimtas ildīsies. Es domāju, ka šī formula garaspēku pret karaspēku darbojas arī šodien. Un te tad sākas tas, ka te ir augstākā Daugavas krauja, joprojām dzīva Astlutišķu krauja, augšu Daugavā. Tas ir 86. Gads, un toreiz bija paredzēts, ka līdz šīs priedes saknēm visa Daugava būtu apludināta 200 km garumā, nekā tur nebūtu. Un tad sākās šis atmodas stāsts. Es tur stāvienu skumi pārdomāju, vai tiešām. Par mani smējās kolēģi, es jau izstāstīju šo vēsturi, Un tomēr šis raksts kaut ko deva, rakstam bija kaut kāda nozīme, un raksts arī pierādīja cilvēkiem, ka mēs kaut ko varam izdarīt. Tas bija svarīgi. Viktors Daugmalis, toreizējais laikraksta cīņa žurnālists, viņš tā nejauši uzrakstīja tādu rakstu laikrakstā cīņa pēc šī Daugavas raksta kampaņas, ar nosaukumu, kurš celsies otrais. Jo svarīgi jau ir daudzos vēsturiskos brīžos, ka pieceļas nevis pirmais drosmīgais. Gunārs Astra piecēlās. Saņēma, aizveda, tiesneši notiesāja, vainīgs, Juris Cālītis piecēlās, aizveda, ieslodzīja, Ziemelis piecēlās, aizveda, ieslodzīja un viss, ja? Uzrakstīja avīzē raksts par to, kādu tur ļaundari šie cilvēki, un nekas nenotiek, un nenotiek tāpēc, ka neceļas nākošais. Jums arī varat mūsdienās bieži vien gadās tādi apstākļi, un bieži gadās, es ticu. Jūs piecelieties, jūs tas kaut ko sarunājuši, mēs kaut ko labu darīsim. Un tie, kas ir, varbūt jums ar mieru, kaut ko pateikt acīs sliktajam priekšniekam, muļķa priekšniekam, viņi pēkšņi klusē, un jūs paliekat viens. Tā bija viss šo padomju laiku, un piepešē atmodas laikā kaut kas mainījās. Sāka celties otrie, trešie un ceturtie. Sāka veidoties organizācijas, kas arī ir svarīgi. Šeit ir šī Daugavas ielē. Nu, es šo
sauc pa Daugavas vārtiem šo vietu, tā Slutišķa sādža izglābtā. Šeit bija paredzēts, ka ūdens būs pāri jumtiem. Pēc šī rakstu uzrakstīšanas Maskavā tikos ar krievu rakstnieku Valentīnu Rasputinu, un viņš par šo Daugavu ielika arī kādā savā rakstā, Rindkopa iekšā, jo viņam ir tāds romāns atvedis no Maķoras, nevērtējot Rasputina personību, kur ir preturnīga sevišķi mūža pēdējā laikā, bet toreiz viņš arī cīnījās pa savas zemes, pa Krievijas dabu, un kad es viņam izstāstīju šo te, jā, tas bija tā kā viņa romāna atvedis no Maķoras, kur visi aiziet, visi pamet šo sādžu, neviens nepīkst ne vārdu par šo noslīcināto Krievijas pilsētu, un viena vecenīte tīra remontē savu mājiņu. Viņa saka, tu muļķesi vai? Viņa saka, nu nē, nu, ja jau mēs aizējam taisā, lai tad kārtīgi saposušies, kā jau uz bērēm pienākas. Un te arī bija viena mājiņa, šī te tieši, ne, tā nav redzama, es tur. Viena mājiņa, kur viena vecenīte man kā pa brīnumu toreiz to mājiņu kopi, pucē, remontē. Es saku, ko jūs domājat, ka jūs te dzīvosiet? Jā, es te dzīvošu līdz pēdējiem brīdiem, lai kaut ūdens plūdu nāk virsū. Viņa vinnēja, jo viņa vienīgi to māju bija sakopus. Tā kā reizēm ir vērts arī kaut ko darīt bezcerībā. Un te ir tas stāsts par tiem otrajiem, trešajiem, ceturtajiem. Ja jūs redzat drosmīgu cilvēku un jūtat, ka viņam ir taisnība, palīdziet viņam, stāviet aiz viņa, jo viņš neuzvarēs. Ja jūs skatīsieties, ka tik man kaut kas tomēr nebūtu pagaidīšu, ja? Nekas neizdosies. Atmodā izdevās tikai tāpēc, ka šīs masas sāka, radās šī lielā ideja, ka nevar pat arī viena partija kaut ko izdarīt. Nevar ne LNNK, ne Helsinki 86 šī drosminieka sauņa izdarīt, ka vajag visiem apvienoties, ka mūs savādāk sašķels. Un tāpēc radās šī milzīgā masa kustība, ko mēs saucām par tautas fronti, garaspēku, karaspēks. Un te ir tikai viena fotogrāfija no šī milzīgā masu pacēluma, masu kustības. Tas ir 1949. Gada, 89. Gada, 25. Marta gājiens, pieminot 49. Gada upurus, kad bija lielais izsūtījums. Pieminot upurus, kas līdz tam laikam, ko nedrīkstēja pieminēt. Pat pirms šī gājiena daži Latvijas pēc ar vēsturnieku rakstīja, ka mēs iesim uz brāļu kapiem pieminēt noziedzniekus, jo tie zīdaņi un tie sirmgalvi, saskaņā ar padomju teoriju, visi bija recidīvisti, teroristi, kuri bija jāizsūta un kuri bija jālikvidē, lai padomju vāra varētu ziedēt un plaukt. Un lūk, tautas fronte aicina iet milzīgā gājienā no 11. novembra Krasmals, kas turēja savas komendas Krasmala, līdz mātei Latvijai. Kad gājiens bija sasniedzis māti Latviju brāļu kapos, tad tā otras gals vēl joprojām bija šajā Daugavmalā. Šis gājiens virzās pa Brīvības ielu, tad tas ir pie Kaļķijos vēl. Un tad bija viena epizode, kas atkal rāda, vai cilvēki ir brīvi vai nav. Mums radās doma, nolaidīsim pie stūra mājas karogus lejā. Un mēs tā iet tas klusējušais gājiens, un mēs priekšējoši apstājamies un nolaižam karogus minūti pie stūra mājas. Un tad kolosāla sajūta ir, ja? Viņi tur iekšā, kas ir mūs tiranizējuši, kas ir mūs sūtījuši uz Sibīriju. Ko viņi mums izdarīs tagad? Un man tikai vēlāk viens šīs pašas stūra mājas darbinieks, kas toreiz bija iekšā, teica, viņš teica, zini, man tagad atklācās, ka mums toreiz pārņēma paniskas bailes. Viņš teica, mums bija viss, mums bija ložmetē, granātmetē, viss tajā mājā iekšā, ja? Bet mēs bijām panikā, tieši tāpēc, ka tas pūlis apstājās, mēs nezinām, ko viņi tagad darīs, ja? Un mums tāda drausmīga sajūta. Tikai tāpēc, ka cilvēki bija drosmīgi un ka cilvēki bija gatavi. Pirmās šīs arī akcijas, ja? Mēs jau okupācijas vārdu nepieminējām, bija aizliegts. Es arī to nezināju, padomju laikā man neviens nestāstīja, ka Latvija ir okupēta. 88. Gadā notiek šis mītiņš, kad saskaņā ar Ženēvas konvenciju, mēs sakam, mēs tagad zinām, ka ir Ženēvas konvencija, ka mēs bijām okupēti, ka mūs nedrīkst saukt padomju armijā un mūs tur iznīcināt. Un notika šī akcija, ka tika dedzināts padomju savienības karogs pie Brīvības pieminekļa, kurš tajā laikā vēl joprojām bija trolejbusa vadu aplenkts. Šo mūsu gājienu, Brīvības gājienu drosmīgo, es tikai paņēmu te atvērumu, tas šeit žurnāls Times ir fotogrāfija, kur rakstīts, brīnumi notiek padomju impērijā, ka ļaunā, asaņainā Staļina impērija šajā dienā, kad latvieši iet pie savas mātes Latvijas pieminēt nevainīgos upurus, ir atvērušās debesis un raud. Tā bija lietaina diena un lietas. Es apmēram tā ļoti aptuveni pārstāstīju to parakstu apakšā, bet tas aiziet pa visu pasauli, ka te kaut kas notiek. Tad šai brīvības ideja ārkārtīgi liela nozīme.
ar karaspēku arī Kremlī mums nekā cita nebija. Mums bija tikai argumenti. Argumenti un pretī bija draudi. Arī aizmugurē sēdošais Gorbačovs man kādreiz ir teicis, tā skatīdamies drusku uz augšu, viņš bija maz auguma. Viņš teica, biedri Ivāni, cik jums gadu? 34. Jūs esat ļoti jauns. Jūs ziniet, viss tas, ko jūs slikti runājat par mūsu komunistisko partiju un valsti ārzemēs, ir uz mana galda. Nu tad mums sekoja, bet saprotiet, ka mums vairs nebija bailes no šīs sekošanas. Un arī tie sekotāji, viņiem vairs nebija arī tās... mēs rīkojamies tik ātri, tik strauji, var tik drosmīgi un brīvi, ka viņi nespēja reaģēt. Arī atklātībai bija ārkārtīgi liela nozīme toreiz. Iekšējā šī sadarbība ar Baltijas asamblēju, ar baltiešiem, jo mēs tūlīt pat sapratām, ka šīm masām jābūt lielākam, ka ne tikai tūkstošiem jānāk aiz manis ir, bet jānāk arī veselām tautām kopā ar mums, tas ir igauņiem, lietuviešiem, un kā Gorbačovs turpat no šīs tribīnas kādreiz rādīdams ar pirkstu mums, Latvijas toreiz Tautas frontes deputātiem, kas bija PSRS Tautas deputātu kongresā, teica, jūs eksportējat revolūciju, es to zinu, un kaut kādā veidā tā bija taisnība, jo šis Baltijas brīvības piemērs, tas iedvesmoja arī citas padomju apspiestās tautas, nu te Benjamiņa namā viena no pirmajām tikšanām. Sadarbība ar Krievijas demokrātisko opozīciju, tas citā sakarā, bet es šeit atkal ielikšu vienu lietu par brīvību. Viens brīvs cilvēks, es teicu pierakstījis arī viņa vārdu, jo es komentēju viņa uzstāšanos, mēs ar viņu tikāmies. Tas ir Andrejs Saharovs, kurš vadīja Krievijas starpreģionālo deputātu grupu. Un Andrejs Saharovs teica, neko mēs nedrīkstam darīt, kamēr šitā noziedzīgā vara, viņš te pirmā mūsu deputāta sapulcē teica, neatvainosies visām apspiestajām padomju tautām par to kolonizāciju. Un tā bija tā viņa slavenā runa, kurai Gorbačovs atslēdza mikrofonu un zāle sāka aurot. Saharovs, Afanasjevs, mēs tur apspiedām to kopējo platformu, kā baltiešu deputāti kopā ar Krievijas reģionālo grupu, no šīs reģionālās grupas jau ir arī Gaļina Staravojtova, kur ir nogalināta jau, ja? Jurijs Afanasjevs, kurš ir miris un kurš teica, ka viņam ir kauns dzīvot pašreizajā Krievijā, ja? ka viss šie ideāli sagraut un šīs Krievijas iespējas. Bet toreiz tam bija ārkārtīgi liela nozīme tam, ka mēs spējām aiz sevis arī piecelt nākošos, arī Krieviju. Atgriešanās Eiropā, jo es te varu gribēt arī pieminēt to, ka šis atmodas laiks bija svarīgs ar to, ka mēs brīvību nevarējām iedomāties. Tagad bieži saka, jūs taču atdevāt brīvību Eiropas Savienībai, jūs tiem amerikāņiem tādiem, to mūsu ienaidnieki parasti runā sevišķi no Kremļa to propagandē, ka jūs taču pazaudējat visu suverenitāti, jūs taču Eiropas Savienību. Nē, pašā sākumā mēs sapratām to, ka mums jāatgriežas, kā teica Česlavs Milošs, mums ir jāatgriežas dzimtajā Eiropā. Un dzimtā Eiropa ir Eiropas Savienība. Mēs toreiz pat nevarējam sapņot, ka mēs tur tiksim. Mēs nevarējam sapņot, ka mēs nokļūsim NATO. Ka mums būs sabiedrotie un ka mūsu teikšana mūsdienu pasaulē būs tik liela, kā tā nekad nav bijis pirms otrā pasaules kara. Un otrā kongresā, pēc dažādām peripētijām, pēc šī Baltijas ceļa slavenā, es jums nevaru atkal, tas ir atkal, es atsevišu lekciju temats stāstīt, Tautas fronte pagriezās pilnīgu neatkarību. Jo sākumā mums tā koncepcija bija tāda bailīga bija, ka nu, mēs tā tur suverenitāti padomi ietvaros, Latvijas juristi izstrādāja Latvijas PSR pilsoņu likumu, mēs būsim socialistiska konfederatīva valsts. Gorbačova, ekonomiskais padomnieks, Gunberg Jans, mums piedāvāja klusu tā čukstus. Teica, mēs ar Mihaila Sergejeviču, ja jūs mūs atbalstīsiet, piedāvās jums iekšējo Somiju, tas ir jūs ražosiet. Jums tomēr kaut kāds potenciāls, jo mēs neceram to Krieviju, ka tur kaut kas notiks. Ja? Jūs ražosiet, celsiet būs ekonomika, bet būsiet mūsu sastāvā. Ja? Šāds formuls mums piedāvāja. Un ticiet man tādiem, kā man, kas bija mucā augšpa spundi barot un neko īstībā nezināja, arī par Latvijas Republikas kontinentāti īsti toreiz, ja? Mūs varēja viegli apmuļķot. Un tad mums sākās šī sadarbība ar BBLA, ar Egilu Levitu, kurš pamatoja šo kontinentātes lielo nozīmi. Un arī Hitlera Staļina pakta nosodīšanas lielo nozīmi, ko mēs panācām PSRS Tautas deputātu kongresā. Un Tautas fronte pilnībā pagriezās šī neatkarības atgūšanas ceļa. Mēs nevaram būt brīvi, ja mūsu valsts nav pilnīgi brīva un atgriezusies dzimtajā Eiropā. Šī ir otrā kongresa programma. Mūs joprojām arī pēc šī otrā kongresa uzmanīja.
Tautas frontes priekšsēdētājs labajā pusē nav piedzēries, bet frontes kongress beidzās 7:00 no rīta, jo tur tika veiktas dažādākās provokācijas. Juris Rubens bija spiests pēc mūsu lūguma iet un teikt savu mūžu laikam liktenīgākos prediķi. Nesastrīdieties, jo jūs pazaudēsiet visu plēsdamies viens ar otru. Kāda interesēs? Tur tika mesti viltoti biļeteni, tur bija atstrādāta sistēma, lai kongress izjuktu, lai neatkarības programma netiktu pieņemta. Un tomēr līdz 7:00 rītā izturējuši, mēs to programmu bijām pieņēmuši, un piepeši 8:30 man zvana, ka Gorbačova galvenais militārists, padomju savienības toreiz, maršals Sergejs Sahromejevs, gribot ar mani parunāties, lai es dodos Baltijas kara apgabalu, to. Kur tagad aizsardzības ministri. Es teicu, nu, sturien es nedošos, bet ja viņš ļoti grib, viņš var atnākt uz Tautas frontes māju. Nu, un tad mēs sēžam Tautas frontes, tur tagad muzejs ir tajā mājā un istabā, valdes sēž zālē, un apmaināmies viedokļiem par mūsu programmu, kā tad tā, jūs gribat aiziet. Es saku, bet pirmais mēs negribam dienēt jūs armijā, mums bija ļoti nopietna saruna par to, un tad viņš savaikstījies, teica, ka viņš ziņošot Gorbačovam, ka viņš kaut ko darīšot. Jo viņi arī saprot, bija kaut kādās sprukās, arī viņiem bija drusku baili no tā, kas būs. Varbūt viņi vēl neticēja, ka šī impērija izjuks, ja? Bet bažas viņiem bija milzīgas, jo īstenībā vienīgais lielais revolucionārais spēks Baltijas tautu kustības, ja? Tautu kustības jau gāja citā virzienā nekā komunistiskā partija to vēlējās. Jā, tā, apskatīsim. Jā, nu, es saku, un tas viss arī tad atkal, ja? Ko dara brīvi cilvēki at manifestācijās, nebrīvi cilvēki vergi, tas ir padomju armija. Visu atmodas laiku Liepājā stāvēja šādi apsargāts Ļeņina piemineklis, simbols. Daži komunisti sūdzējās, nu mēs taču gribējām ziedus nolikt un mūsu neļauj, mums šāvi virsū. Un tiešā demokrātija. Tiešā demokrātija, es domāju, tā arī bija tāda, nu, tāda viena no brīvības izpausmēm, ka balsoja jau, nu labi, mums nebija, no sākuma mums nebija ne augstākās padomes, ne parlamenta, mēs ielaidām parlamentā ceļu. Un tad balsošana parasti notiek kā? Notiek laukumos. Šeit ir viena no lielākām manifestācijām, ir, laikam, maksimālā ir bijis 800,000 cilvēki, kas sapulcējušies šeit Daugavmalā. Milzīgs spēks, kas tā, izdara ļoti daudz. Tā, un tagad... Pastīšos, ko tie balsošanas mehānismi, šīs sejas, ja es domāju arī, kas ir Latvijā sejas nav bijušas tik laimīgas nekad, ne pirms, ne pēc. Jo projām ir šī padomju armija un VDK, bet cilvēki ir pilnīgi citi jau. Šī ir diezgan interesanta bilde, jo zem šīs bildes Latvijas jaunatē bija paraksts, tā ir pēdējā padomju armijas parāde, 11. novembra Krastmalā, ko mēs neļāvām, bet nu, mēs neko nevaram izdarīt šajai armijai. Un tam mēs šo parādu ignorējām. Un parādē tribīnē stāvēja tikai Alfreds Rubiks un Klaucens, Rīgas un Latvijas komunistu pēdējā vadoņa. Un zem bildes ir paraksts, ka Rubiks skatās uz ostas pusi, vai pietiks kuģi, kur iekraut padomju armiju, un Klaucens skatās uz dzelzceļa pusi, vai pietiks dzelzceļa vagona, ar ko viņš viss izvest ārā. Barikādes. Tad šī viss tā integrācija Eiropas kopienā, un es teiktu, kādreiz, tā ir cita prezentācija, bet te ir Jānis Ūdrs, viņš stāsta, ka viņš tajā laikā, tas 17. marta mītiņš pirms augstākās padomes vēlēšanām, kas vēlējām parlamentu, viltīgo parlamentu, kuram vajadzēja saskaņā ar padomju konstitūciju likvidēt padomju savienību šeit Latvijā. Mums vajadzēja 2/3, lai mēs Gorbačovam teicām, jūs nevarat sūtīt tankus, mēs taču visu tikai saskaņā ar jūsu likumiem, tikai ar jūsu tiesiskās valsts palīdzību. Un šeit mēs gājām tādā lielā gājienā, 11. novembra Krasmalā toreiz komendants notika tas mītiņš, un Jānis Ūdis man stāstīja, ka tur amerikāņu reportieris viens viņam blakus, es to teicu, kā nākotne viņa plecos, ja? Es domāju, kolosāls simbols, ja? Par kuru dar padomāt, ne jau tāpēc, ka tur varbūt ir kāda... Jā, tas ir Jurģis, nākot plecos, jo saproti, ka jebkuru brīdi mēs turam nākotni savos plecos. Un tas ir varbūt arī pierādījums tam, ka jebkurai paaudze šī brīvība ir jāpliecina no jauna. Jo saprot, ne jau brīvība nav pašsaprotams jēdziens. Brīvība nav tieši tāpēc jāzina, kas notiek atmodas laikā. Bet tieši tāpēc ir jāsaka, vai mēs gribam šo brīvību. Ir daži, kur saka, ka mēs negribam. Mēs aizbrauksim uz Zīriju, tur mums ir brīvākas algas, piemēram. Ja? Daži saka, nu, varbūt mēs labāk ar tiem austrumniekiem vienosimies ar Kremli. Arī būs labāk, jo
Latvijā ir daudz gadījumu bišķi, ka zemnieki, dzimzemnieki nav gribējuši brīvību, ka toreiz bija, bija tika dota brīvlaišana, jo viņi teica, mums tak labi pie kunga, kungs visu pasaka. Mums ne par ko nav jādoma. Nu labi, kungs kādreiz vienu no mums nostīs, bet pārējie jau dzīvos. Ja? Tāpēc arī šai paaudzei, arī šiem ir jāatbild jautājumu jauniem cilvēkiem, vai mēs gribam būt brīvi, vai mēs gribam cīnīties par šo brīvību, un vai mēs gribam dzīvot brīvā Latvijā, kas ir ļoti būtisks jautājums, jo tā ir mūsu brīvā Latvija. Šodien Delfos bija, es pabeigšu to arī vārdu, Delfos spilgtais citāts ielikts, es ieraudzīju, gan neprecīzs kaut pastalās, bet brīvībā, īstenībā citā, tas atmods lozungs bija citāts, kaut pastalās, bet brīvā Latvijā. Un tas nebija nekāds izdomāts, kā bija Delfos rakstīts, ka tur komparti izdomājusi vai Tautas fronts vadoņi. 89. Gada mītiņā, 14. Jūnija upuru piemiņiem doma laukumā, kad es runāju no radio mājas balkona, es ieraudzīju tālumā šo plakātu, ko dažādas Tautas fronts organizācijas nāca ar saviem plakātiem. Un viena bija šādu baltu garu plakātu uzrakstījusi un piekārus vēl pastaliņas, kaut pastalās, bet brīvā Latvijā. Un tur tad ir, bet Par to vēlāk ņirgājās. Nu, mēs taču, un ņirgājās arī šodien Delfu lasītāji. Ja? Nu, ha-ha-ha, pastales dabojām, mēs tajā pašā nabadzīgākajā valstī. Bet saprotiet, tur mums atkal jāizšķirs. Brīvs cilvēks pats var izdomāt, ko darīt. Vai staigāt kurpēs, vai pastalās, vai dzīvot Latvijā, vai laisties projām, vai aizsargāt Latviju, vai padoties ienaidniekam. Un brīvs cilvēks vienmēr zinās. Ko izvēlēties? Ja? Nebrīvs cilvēks nekad to nevarēs. Tāpēc šī brīvība un atmiņas par nākotnes brīvību ir tā fundamentālā vērtība. Dosim tagad vārdu Artim Svecem, filozofam. Kur tu biji Latvijas ceļu laikā? Tas es kā biju... cilvēkiem prasa, kur tu biji, ka Kennedy nogalinājumi vai kaut ko tādu. Latvijā būtu jāprasa, kur tu biji Latvijas ceļa laikā. Kaut kā stāvēšu, nezinu jā. Kā. Tā, labdien, jā, mans vārds Artis Svecem. Patiešām mēs esam, kaut kādā ziņā mēs esam no dažādām paaudzēm. Es tā klausījos arī to pieteikumu, bet jāsaka tā, ka man liekas, vecuma atšķirība mums ir kaut kādi 15 gadi. Tā, gluži tavs dēls, es laikam nevarētu būt, bet patiešām nu, man arī tā sajūta ir, ka mēs esam no dažādām paaudzēm, lai gan es... Esmu dzīvis 17. Gadā padomu laikā, dzīvojis, ilgi dzīvojis padomu laikā, bet arī tas nāk man prātā uzreiz, ka mēs, protams, sakam padomju laiks vai padomu režīms, bet nebija jau viens padomu laiks vai viens padomu režīms. Un protams, es, man pieredze ir vēsturiski ierobežota, bet es pieņemu, ka tomēr ir ļoti liela atšķirība starp 40. Gadiem, Jā, 53., 56., 68. Gads, 70., 80. Gadi. Un es domāju, ka katram arī mazliet cita tā padomu laika pieredze, un arī droši vien tā arī nosaka attieksmi pret padomu laiku. Nu, un droši vien, jā, kaut kādu rīcību. Jāsaka tā, nu, ka... Es uzaugu padomju laikā, padomju skolā, es neesmu bijis nekad ne disidents, ne revolucionārs, un šajā ziņā es patiešām nevaru stāvēt klāt Dainim Īvānam līdzās, kā nu, teiksim, mūsu ieguldījums brīvībā ir nesalīdzināms un man par sliktu. Bet... Vienīgais iemesls, kāpēc es piekritu šai sarunai, jo patiešām man nav tāda īpaša vēstījuma par brīvību, es piekritu tāpēc, ka ir viens jautājums, kas man pēdējā laikā, nu, ar ko es tā kā vairāk kārt esmu sastapies un kas man interesē un proti, tāds zināms apgalvojums, kas daļai ir arī varbūt teorētisks un filosofisks, bet dažkārt arī ļoti konkrēti parādās cilvēku teiktajā proti, ka gal galā ar ko tad, kādā ziņā mēs šobrīd esam brīvāki par to, kādi mēs bijām padomu laikā.
Jo, protams, padomu laikā bija viss kas, bija cenzūra, bija policejiska valsts un tā joprojām, bet vai tad šobrīd mēs esam brīvi, Dainis arī pieminēja, jā, mūsu sarunas var noklausīties, jā, mums šķiet, ka mēs kaut ko, teiksim, varam klausīties, ko gribam, bet patiesībā, teiksim, radio redaktors nav cenzors, bet ir radio redaktors, kas pasaka, šito mēs spēlēsim, šito nespēlēsim, mēs it kā varam derbt, ko gribam, bet tad, piemēram, aizējam uz skolu un tur klases biedri mani izsmēja un nākamajā mirklī jau es esmu saģēbies kā vajag, nevis kā, kā man savā brīvībā varētu gribēties un, un tāpēc es domāju, šis jautājums ir būtis un es teiktu, kā sarežģīts. Ja, ir kādā ziņā vesela virkne ar cilvēkiem, kuri ir apgalvojuši, ka nu, ideja par liberālu demokrātiju un Latvija pieder pie liberālās demokrātijas valstīm, proti tā ir gan demokrātiska, atkal par šo jēdzienu, protams, var dažādi spriest, bet arī, kur ir liberāli, tas nozīmē, ka tur ir individuāls brīvības, un es personīgi, man ir kaut kāda politiskā nostāja, un tā ir, ka es sevi identificēju ar liberāļiem, un es zinu, ka ir šī cita pozīcija, kura saka, ka tas ir naivi. Tas ir naivi ticēt, ka tu, piemēram, šobrīd Latvijā esi brīvs, jo tas ir naivi tādā ziņā, ka tu vienkārši nemani to, kā tevi kontrolē, kā ar tevi manipulē. Un, protams, man nav tāda viena pēdējā un tāda skaidrā atbilde, bet pāris tādas pārdomas es gribēju piedāvāt. Un viena ir, nu, varbūt tāds, varētu teikt, tāds idealizēta versija par padomju savienību un par mūsdienu demokrātijām. Un, proti, tā, man liekas, tā viena atšķirība varētu būt tāda, ka padomju savienībā bija skaidrs, nu, kas ir pareiza dzīve. Kā ir jādzīvo. Un bija lūk šis viens vēstījums, kuram visiem vajadzēja piekrist, un kaut kādā ziņā, nu, pat šie cilvēki, pat tie, kas nu, stāstīja ja, par šo pareizo dzīvi, kaut kādā ziņā viņi varbūt pat tam ticēja. Un šī doma, ka tu vari zināt, kā ir pareizi jādzīvo, man liekas ļoti, ļoti bīstama. Un šajā ziņā, protams, es varu atsauties uz gana daudziem domātājiem, tā skaitā Rīgā dzimušo Jeseju Berlinu, kuram tā ir viena no tādām pamat nu, tēzēm vai domām, ko viņš ir aizstāvējis, ka teikt otram priekšā, kā ir jādzīvo, nu, tas ir, nu, kā tu teikt, tā ir tik slidena, tas ir tik slidens sēž, kurā ļoti viegli var nonākt līdz kaut kādam autoritārismam un totalitārismam. Un, domājot arī par to, kas notika, nu jā, un tad es domāju, tas, kas ir raksturīgs liberālajai demokrātijai, mūsdienu demokrātijai, ir tas, ka tās, un atkal tas ir idealizēts, protams, tās, ja, ka tajā, ka tā balstās savā ziņā neziņā, proti tā balstās pieņēmumā, ka mēs tomēr nevaram droši zināt, kā otram cilvēkam ir jādzīvo. Un ka mūsu nu, šī demokrātiskā liberālā sabiedrība ir būvēta uz tā, ka tu nevari pateikt, kas otram, kā viņam dzīvot, kā viņam ģērbties, kādu mūziku klausīties. Un tāpēc tev jādod iespēja otram zināmās robežās vismaz izvēlēties to, kā viņš dzīvos, kādas izvēles izdarīs. Un es domāju, ka šeit arī ir lielais jautājums par Latviju un par to, kas notika 80. gados un arī kā mēs lietojam vārdu brīvība, kad mēs runājam par to, ka tie bija brīvi cilvēki, ka tie atguva šo brīvību, jo, protams, nepārprotami bija šī brīvības sajūta un brīvības atgūšanas sajūta, bet es domāju, ka gan ātri Latvijā pēkšņi saskārās cilvēki ar problēmu,
Ar kur nav, man liekas, mēs neesam tikuši galā, nu, protams, tāpēc, ka ar to nevar tik galā, tāpēc, ka tieši tā, kā Dainis Ivāns teica, tev katru reizi ir šī brīvība no jauna jāapliecina. Un proti, tas ir jautājums par to, vai mēs esam spējīgi samierināties ar to, ka kāds cits varētu gribēt dzīvot citādi, pēc citādiem principiem nekā tu. Un tādī mirklī, protams, kad bija visi vienoti šajā mērķī, tas varbūt pat nebija, nu tas ir jājautā, varbūt tev, jā, tad vai tajā mirklī tā varbūt nešķita problēma. Ja, visi bija vienoti, visiem bija vienots mērķis, vienotas vērtības. Mēs visi kopā būvēsim Latviju, bet tad pēkšņi izrādās, ka ir dažādi cilvēki ar dažādām vērtībām. Viņi pēkšņi grib dzīvot tādā veidā, kā man varbūt nepatīk un ko tad darīt. Un tas prasa zināmu, nu, kā to teiks, pašaizliedzību ne tādā, nezinu, varonības nozīmē, bet tā kā apspiest sevi, pieklusināt sevi, samierināties ar to, ka tu vari kopā dzīvot ar cilvēkiem, kuri ir citādi un citādi domājoši. Un jautājums, vai Latvijas sabiedrība ir, nu kā to teikt, nopietni pieņēmusi šos principus un šīs vērtības, kas liberālās demokrātijas pamatā ir, un kuras nebija Padomju Savienībā. Un tas ir man lielais savā ziņā pārsteigums par to, kas notika pēc padomu laika, jo tik ļoti tika 80. Gados runāts par brīvību. Un tad kaut kādā mirklī tas viss, nu, kā to teikt, tā izpratne par brīvību aizgāja nu, kaut kādos atsevišķos virzienos un citos nē. Un šī individuālā cilvēka brīvības izpratne nemaz vairs nu, nešķita tik pašsaprotama, lai gan padomu laikā, nu, tas šķita, nu, man personīgi tā ir padomju trauma, ja, ka tev liek, ja, teiksim, neļauj lasīt to vai to, neļauj klausīties to, liek ģērbties tā vai tā, nu, kaut vai tās pašas skolas uniformas, ja, kas bija arī nepārtraukta komēdija un tā joprojām. Un kad padomu savienību sabruka, tas bija viens no, man liekas, man personīgi lielajiem iegūmiem, ka tu pēkšņi saproti, ja, ka, nu, nē, tu pats vari izvēlēties, kā tu gribi vienalga, ko klausies, ko gribi un tā tālāk. Ja, un, nu jā, bet es jau teicu, ka tas ir savā ziņā tāds romantizēts skatījums uz Padomju Savienību un savā ziņā arī uz liberālo demokrātiju, jo skaidrs, ka liberāļi arī mēdz būt paštaisni un neieklausīties citos un skaidrs, ka Padomju Savienību mēģināt attēlot kā tādu ideoloģisku valsti, arī tur ir zināmi riski, jo galu galā jau, man liekas, ir sevišķi tajā pēdējā laikā, kur es piedzīvoju, tur tā ideoloģija kaut kur bija, bet vienlaicīgi tas nebija tas galvenais. Manuprāt, ar Padomju Savienību notika tas pats, kas notiek ar daudziem autoritāriem režīmiem, ka vienā mirklī tie vairs nekalpo nekādā idejai, bet kalpo tikai kaut kāda noteikta slāņa, nezinu, centieniem noturēt varu par katru cenu bez kaut kāda mērķa, bez kaut kādas idejas, bez kaut kādas ideoloģijas, ja, vienkārši tāpēc, ka nu, citādi ir gaidāmas nepatikšanas. Un tas savukārt man liek aizdomāties nu, līdz nu, tam otram, varbūt tādam aspektam, ko es gribētu uzsvērt, kur ir tā atšķirība starp brīvību un nebrīvību mūsdienu demokrātiskā Latvijā un padomju savienībā, padomju Latvijā, ir nu, tā būtībā, es pat teiktu, ka tā ir kaut kāda tāda fundamentāla nezinu, struktūra sabiedrībai, kas nepieļauj to, ka visi var nezinu, sastāties ierindā, visi var pagriezties vienā virzienā.
ka padoms, proti abos divos režīmos bija dažādība, arī padomju savienībā bija dažādība. Arī padomju savienībā bija iespēja un pretošanās, un es nedomāju tikai disidentus. Tā pretošanās ir sevišķi tādā, bet arī, nu, es pieņemu visos laikos, bet arī tajos pelēkajos 70. Vai 80. Gadu sākumā, kad es dzīvoju, tur jau visu laiku bija, nu, šī, nezinu, tādā mikro pretošanās, tādā nozīmē ne kaut kāda revolucionāra, ja, bet tev saka, uzsien kaklautu, tu nesien. Ja, tev saka, nezinu, klausies, tur skaties Gulbju ezeru, bet tu neskaties Gulbju ezeru. Ja, tu sēdi un, nezinu, ko tur dari. Ja, adi cindus vai vēl kaut ko. Ja? Kas arī, un tad nebija tā, ka visi bija nomanipulēti un nekā nesaprat un nekādas brīvības nebija. Ja tās visas šīs tādas mikro pretošanās nu, gan iespējas, gan arī pastāvēja. Bet tas viss režīms bija veidots tā, lai to visu, nu kā to teikt, izslēgt un arī būtībā tas bija tikai jautājums nu, par šo nu, elites vai varas orgānu spēku. Man atkal ienāca prātā nepārāk gudras metaforas, bet nu, viena varētu būt tāds apcirpts krūms, ja, ko tagad tas dārznieks, ja, viņš visu laiku cērp. Nē, tā nesaka. tad, ja, tad visu laiku kaut kādas atvases, ne, viņš griež, nu, kaut kādu miekli piekūst, ja, uzreiz trīs izspraucās, ja, tad nav labi, ja, un tad atkal griež, un atkal, un tā visa sistēma pastāv uz to, ka tagad visu laiku ir tas griezējs, ja, kas tagad mēģina visu nogriezt, nu, visu viņš nespēja, viņam nav spēka, ja, bet tāpat tas viss ir virzīts uz to, lai apcirptu to krūmu, un tad beigās, ja, tad vairs nav vispār spēka, un tad blākš, ja, tas krūms uz visām pusēm izgāž, ja, tos zarus, ja, un vairs nespēja pastāvēt režīms. Bet, redz, man liekas, tā liberālā demokrātija darbojas kaut kā citādi. Mēģinot kaut kādu tādu, nezinu, bioloģisku metaforu atrast, man labākais, kas ienāca prātā, ir tāda sēņu kolonija. Bet, nu, varbūt tā arī nav laba metafora. Ja, ka nav stumbra. Ja? Neviens nemēģina izveidot, nezinu, var jau būt, ka var perfekto sēni izaudzēt, ja visas griež nos, lai viena aug. Nē, bet ir bet tā pati struktūra ir tāda, ka viņa pat neļauj tev izveidot kaut ko nu, tādu vienotu, vienveidīgu. Un tajā mirklī, ka tev kāds, un tā pati sistēma pieļauj iespēju, ka tev ir kaut kādas alternatīvas, tās nav absolūtas, bet tās vienmēr ir klāt esošas. Ja, tev saka, izsmēj par tavu apģērbu, tu aizēj uz klubu, kur ir tava subkultūra un kur visi ģērbjās tikpat nožālojumi kā tu. Ja, tu es jau aizmirsu, kāda bija man te sākotnējie piemēri, ja, bet ja, proti, jā, tad, kad, nu kaut vai, piemēram, tu saskati, ka liberālā demokrātija ir manipulatīva, un tev ir iespēja rakstīt to grāmatu vai rakstu, kurā tu tagad pasaki, ja tā ir manipulatīva. Un, proti, jebkurai šai manipulācijai novērošanai, ja tevi novēro, ja, bet tu veido sociālu sabiedrisku organizāciju, kura tagad cīnās pret šo novērošanu. Un tā sistēma ir veidota tādā veidā, ka nevienam, nu, ka nav neviena, kuram ir privilēģijas un iespējas tagad cirpt un nocirpt, pat principā nocirpt visas šīs atvases. Ja, cita struktūra, cits veids, kā sabiedrība pastāv. Un kas rezultātā, man liekas, dod lielāku brīvību, lielākas iespējas. Ja, tu nekad, neviens reklāmists, lai kā censtos manipulēt ar sabiedrību, nekad nevar to pilnībā izdarīt. Vienmēr ir nobīde, vienmēr ir pretošanās. Un manuprāt, šāda sabiedrība, kas ir minējums, to es nevaru pierādīt. Es domāju, ka kaut kādā ziņā tā ir dzīvotspējīgāk.
Ja, un tu pieminēji, kurš teica, ka ilgi nepastāvēs tā Padomju Savienība. Jā, jo viņi, ko viņi darīja? Skatījās, kā viņi strādā. Kā viņi strādā, jā. Es atceros, ka ir tāds Friedmans New York Times žurnālis, kurš atsaucās uz savu vecmāmu. Kur, vai, nē, es atvainos uz mammu. Un tā, ka mamma es vēl teikusi, ka nu, Ķīna nekad nebūs nezinu, dominējošā valsts, jo viņi cenzē Google. Jā, un viņš saka, jā, viņai ir taisnība. Ja sabiedrība, kurā ierobežo cilvēka iespēju izpausties, eksperimentēt, būt atšķirīgam, ilgtermiņā, manuprāt, mans minējums ir mazāk dzīvotspējīgi nekā tā, kurā ik pa laikam cilvēki saņemās un tad visi jā, tur mēģina uzcelt, nezinu, lielo aizprostu vai vēl kaut ko tam līdzīgu. Tā kā, bet es domāju, ka, protams, tie ir tādi divi aspekti, ko es gribētu, nu, kas man šķiet varētu paskaidrot, nu, kādā ziņā tomēr tās brīvības ir atšķirīgas. Bet es domāju, ka tā nav pēdējā atbilde un nav pēdējā, nu, tas diskusija ar to nebeidzās, jo vienlaicīgi ir šis jautājums, man liekas, ir būtisks un arī, var teikt, fundamentāls. Proti, kādā ziņā mēs šobrīd esam brīvi un kādā ziņā mēs šobrīd esam nebrīvi. Tas būtu naivi domāt, ka Padomju Savienībā cilvēki bija nebrīvi, punkts, un būtu naivi domāt, ka mūsdienu sabiedrībā cilvēki ir brīvi, punkts. Ja, ir sarežģīti. Ir sarežģīti. Tas ir tas, ko gribētu teikt. Tā, tagad mēs varētu, es uzdošu mums runātājiem nevis mājasdarbu, bet darbu klasē. Un tas ir tāds gan Dainam Ivānim, gan Artim Svecem. Kas ir tas jautājums par brīvību, ko jūs gribētu uzdot viens otram? Es zinu, ka jūs pazīstam, bet jūs domājat. Tikmēr, vai mums ir jautājumi publikā? Mikrofonā, jā. Jā. Man jautājums, vai es varētu apmēram 5 minūtes izteikties? Jā, bet jūs gribat atnākt šeit gaismā? Jā, es gribētu teikt, es esmu Jānis Danos, es esmu laikam viens arī no tiem dullājiem, es nebiju otrais, es biju laikam piektais vai sestais, kas piedalījās pie paša sākuma, un man ir 92 gadi, un es esmu izdzīvojis visu tumšāko Padomju Savienības laiku un piedzīvojis pirmo okupāciju. Un tā tālāk. Bet es citreiz varētu pastāstīt daudz ko, bet šoreiz es gribu pa pēdējo runātāju, kurš mēģināja izskaidrot neizskaidrojamo. Jo paši tie termini, katrs viņu saprot savā veidā. Jo neaizmirstiet, ka visas Padomju Savienības satelīta republikas bija demokrātiskās republikas. Kur demokrātija nebija nekādā veidā. Un līdz ar to runāt par liberāļiem un runāt par liberālā demokrātiju savukārt arī ir ļoti slideni. Nevar tik vienkārši klasificēt kaut kādu sabiedrisko iekārtu, kopienu, un katrai kopienai ir savas iezīmes, un tā nav divu komponenšu, teiksim, noteikšana, vēlēšanas brīvas, partijas brīvas, ja partijas ierobežota barjēra un tā tālāk, visi šīs brīvības izpausmes tādas niansītas ir tādas, ka varbūt pretēji, ka viena no vistiešākām diktatūras valstīm formāli var būt ideāla demokrātija. Tā kā te ir grūti, ja runāt konkrēti par Latvijas atmodu, tur man jāpiekrāt pilnīgi Dainam,
ka tā bija tautas eksplozija un tautas eksplozija tāpēc, kā bija tas senais ļeņinis teiciens, kad revolūcija notiek tad, kad valdošie vairs nespēja valdīt un apvaldītie vairs negrib izturēt šo sistēmu. Tā kā tā bija tipiska eksplozija, bet tā nebija Latvijas. Iesākumi jau bija Ungārijā, iesākumi bija Čehoslovākijā, un pēdējais piliens bija Pūļi ar Solidarnošs. Un tā mums pavēra visiem tiem, kas visu laiku bija, nu, varētu teikt, ideāli, idejiskie disidenti, bija skaidrs, karāls ir kails. Ja tad Padomu Savienības armija nevarēja likvidēt šo tautas dumpi, tad nu pat ir pienācis laiks. Tā kā tas bija viens no ārējiem iemesliem, otrkārt sabruka, kāpēc sabruka šī diktatūra, tāpēc, kad tā kā bija sākumā, ka katrs priekšnieks varēja nogalināt jebkuru no saviem padotiem, nekas viņam nedraudēja. Pēdējais upurs bija, laikam no lielajiem cilvēkiem bija Stradiņu neiroķerurgs, kā viņas apsvers, neatceros, kur medībās nošāva vienkārši tāpēc, ka partijas pirmam sekretāram viņš neļāva grāpsīties gar savu sievu. Viņa medībās nošāva, nekas nenotika un tā tālāk. Šī sistēma izjuka, jo katrā posmā katrs gribēja labāk dzīvot nekā pārējā. Un līdz ar to partijas sekretāram nepiederēja pašam vasarnīc, bet viņa sievas mātei un tā tālāk un tā tālāk. Viņi visi bija apauguši ar taukiem. Līdz ar to šī armijas disciplīna, kā bija sākumā vēl 40. 45. 6. 7. 8. Gadā, šī totālā cilvēka dzīves nereiķināšana un jebkuru notiesāt, jebkurā veidā tā bija izjūkusi. Tā kā ir vairāk tādi aspekti, jeb katrs no šiem aspektiem ir ļoti būtisks, un es negribu kritizēt šodienu, tas nav šīs sapulces nosacījums, tikai gribu teikt, ka rūga visu laiku, un te jau tikai kolēģis, kas te izteicās par tām sīkām pretestībām, Bija tāds neformāli sanākšana, fiziķi un līriķi, es biju fiziķis tanī laikā, bija Knuts Kuirnieks no Dzenīkam, bija Lembergs no Opers, baletists un tā tālāk, sanācam dažādos krūdziņos un runājam tik brīvi tanī laikā, kā traks var palikt, bet tie bija 60. Gadu beigas un varēja to darīt, un spārnoja visus Vīnera izteicienu, kur es kā fiziķi stāstīju. Vīners ļoti labi teica, jebkuru sabiedriskā iekārta, kurā nenotiek atgrieziniskā saite ar tiem, kurus pārvalda, un kur atgrieziniskās saites nesējus iznīcina, ir nolemt iznīcināt. Tas bija mūsu fiziķu un līriķu sauklis. Tātad, ja trūkst atgrieziniskās saites pret tautu, ar šī sistēma ietpoja. Šodien, piedodiet, mīlīši, atgrieziniskā saite ar tautu pilnīgi ir nogriezta. Tikai nesēj netiek iznīcināt. Tā ir starpība starp šodien un vakardien. Paldies! Paldies, Danas kungam! Vai ir vēl jautājumi publikā? Tā, mans vārds Jānis Daliņš, es pamatā dzīvoju Austrālijā. Man ļoti interesē, saprotu, jūsu uzrunas un milzīgi cieņi ir par jums, Sievāna kungs, kā jūs faktiski bijāt pirmais tas, kas ārzemes latvieši pārliecināja. Bet es arī biju Latvijā 70. Gados, un jūs stāstījāt, ka cilvēki bija rindās, un kā tā situācija bija, ka viens otru uzraudzīja. Man tāds sajūta ir, ka starp mums pašu latviešiem bija ļoti labi iedzīvojies tāds zināms slānis. Es necauktu viņus par milzīgiem komunistiem, bet viņi salīdzinoši labi dzīvoja.
un es pazinu tādus cilvēkus, kam faktiski rindās nebija jāstāv. Jo cilvēki, kur bija partijā kaut cik tā uzstrādājušies, viņiem bija milzīgas priekšrocības, un es domāju, tas skaits bija diezgan liels. Un tādā sakrībā man bija saruna ar Krievijas ģenerāla konsuls Sidnijā, kas man vienmēr stāstīja, kā, cik labi bijis ir labas attiecības ar latviešiem, jo no Maskavas vienmēr varējuši braukt šeit. Igauņi bija šausmīgi aroganti, lejuši rupi, bet latvieši bija ļoti patīkami. Un viņš absolūti nevarēja saprast tādu vēlākajos gados, kāpēc paliek tādi naidīgi pret Krieviem. Un es tam arī grūti viņu izskaidrot, jo viņš ļoti tuvu daudz vēl cilvēku tagad Latvijā. Un tāds pagrieziens bija. Bet nu, tas bija tā, bet es domāju arī, ka, kad skatāmies vēlākos gados, ka mēs runājam, ka mums bija kopēji mēķi un tā tālāk. Vai gluži tas tā bija? Es neapšaubu Ivānu kungu un jūs to kodolu, bet es atceros, ka, kā es jums iepriekš minēju, ka to sārzemnieku šeit vispār negribēja, ka tajā laikā, ka Jurkāna kungs bija ārlietu ministrs, tad mūsu informācijas daļa svarītā Jāna Ritena izrādīja no valsts, lai gan viņš bija padomnieks Jānim Jurkānam, un bija vairāk citi piemēri, kas rādīja, ka faktiski varbūt tā 4. Maija deklarācija varbūt nebija tik nozīmīga, kā Latvijā uztver to. Un bija cilvēki tajā laikā, jāsaka, kas ļoti labi dzīvoja, un 89. Gadā, kad es biju šeit, es gandrīz nevienu nepazinu, kas ticēja uz brīvu neatkarīgu Latviju. Un tā smadziņa skalošana bija tik veiksmīga. Un es atceros vēl, ka Vulfsona kungs uzskatīja ārzemnieks par fašistu līdzskrējiem, un tas vēl bija pie 4. Maija deklarācijas. Tā kā es nezinu, vai tāda vienota sajūta bija tāds kodols, bet bija arī Saimā, augstākajā padomā, Lemberg kungs un citi, kuriem varbūt tā vīzija pa Latviju nebija tāda kā jums. Paldies! Tas ir varbūt atsevišķs temats, un tur jārunā arī filozofiem par šo lietu, jo nu, saprotiet, tas ir pasaulē skaidrs zināms, ka ne jau vairākums izšķir mazākums. Izšķir mazākums, un diemžēl, nu, man liekas, ka pasaulē pašlaik vienā Dmitrī Bikau lekcijā, tā es redzēju arī, ka viņš zīmēja šo līkni, ka nu, pūlis, ja masa, vairākums, viņš diemžēl šobrīd nav personība laikmets, tas izgāzās jau ar Pirmo pasaules karu, ir masa laikmets, un šis masa visu laiku degradējas pamazā, nu tomēr degradējas. Un tad ir viena kaut kāda šaura, varbūt mazākuma daļa, kura mēģina iet to vertikālo ceļu. Pat Tautas fronts laika atmodā, ja pieņem pat, ka visi 250 tūkstoši, kas bija oficiāli kulminācijas brīdī reģistrēti Tautas frontē, domāja tā, un visi bija varbūt ideāli būt šis mazākums. Tad vienalga tas bija mazākums. Tas bija tikai katrs piektais no Latvijas. Man liekas, ka tādos vēsturiskos brīžos svarīgi ir, kāds spēks ir mazākuma personībā. Kā viņi spēja pagriezt to masu un vairākumu, kurš nedomā, varbūt pat nevajag domāt viņam. Es kādreiz vienu gruzīnu rakstnieci, viņš teica, varbūt pat tautai nevajag domāt. Ja? Jo jebkurā sociālajā sistēmā arī dzīvnieku kukaiņa ir katram ir sava vieta. Un tātad cilvēkiem, kas domātājiem arī cilvēku sabiedrībā ir sava vieta, vai viņi šo savu lomu izpildi, ja? Vai viņi kaut kādā veidā pozitīvi virza. Tāpēc es domāju, ka tas bija tas brīdis, kad varbūt tas personības spēks un tas ideālisma spēks, vai arī, nu, ņemsim tādā plašā ja, labā, bija tik spēcīgs, ka viņš pakļāva sev lielu daļu arī nedomājošā vairākuma. Arī tos, kas varbūt domāja gluži savādāk, bet saprata, ka viņam jāpieslienas spēcīgākajam. Jo arī cilvēkam, mēs redzam, pieslienas spēcīgākajam. Varbūt jūs tagad redzat arī kaut kādu sliktu piemēru, ka viens ļaundaris ir kaut kur, kas ir apzadzis kārtīgi valsti, bet viņam vesels rajons ir, kas piekļaujas viņam un balso par viņu. Jo viņi sajūt tur spēku, jo viņi redz, ka tam, kas runā pretī, bet kuram nav taisnības, viņam nav tā spēka. Tas, diemžēl, cilvēku sabiedrībā ir, un tas ir jāņem vērā. Un tieši tāpēc šī atmodas mācība ir ārkārtīgi svarīga, lai redzētu, ka var, ka viss tas ir iespējams. Jo tajā brīdī, man jūs teicāt, neticēja, un ka būs, protams, neticēja. Pirms 30 gadiem precīzi, kad mēs rakstījām par Daugavu, tad to, ka Daugava neapludinās, ticēja tikai es un viens cilvēks, tik zināja, Artūrs Snips. Vairāk neviens neticēja.
Es jūs tur beidziet, neniekojieties. Kad nodibinājās Tautas fronte, mani vecāki, un es domāju, viņi pārstāvēja plašas varbūt, cilvēku masas. Viņi man rakstīja vēstuli, dēliņi met plinti krūmos, kamēr ir laiks. Mums jau arī šis 40. Gads droši vien latviešu tautai, ja ir kaut kāds starpības ar igauģiem un lietuviešiem, nu, tur gan bija līdzīgi, radīja morālu traumu, ko, man liekas, mēs neesam izdziedējuši. Ka mēs nepretojāmies, mēs padevāmies, jo bija jau par vēlu pretoties, kaut vai morālā veidā, kaut vai nepieņemt šo diktatūru, jo es tagad biju paņēmis līdzi, bet šodien nebūs laika runāt. Franka Gordona grāmata ir par angļu valodā, par kā viņš pats saka, par žīdiem un latviešiem, jo viņš lieto šo seno ebreju tautas apzīmējumu Latvijā. Un viņš te pašās beigās ir rakstījis, ja, par to, ka Ja viņam būtu bijis iespējams, tagad viņš saprot, viņš kopā ar tiem latviešiem, kas muka no padomju režīma, arī būtu mucis projā un pazudis. Jānis Veselis, ģeniāls rakstnieks, kurš zaudēja visa mana paaudze, jo viņš bija aizliegts padomju laikā, viņš bija trimdā pazudis. Lielākais modernisms, man liekas, modernis latviešu literatūra Eiropas līmeņa rakstnieks. Viņš vienā epizodē atminas, ka viņš ir ticies ar Kārli Skalbi 40. Gadā, kad notiek vēlēšanu farsas šeit. Un viņš prasa Skalbem, ko darīt. Un ziniet, Skalbe nebija bailīgais vīrs. 16. Gadā viņš rakstīja aicinājumu stājieties zem latviešu karogiem Pirmajā pasaules karā. Un Skalbe 40. Gadā saka par vēlu Veselim. Viņš saka, mums tagad jābūt tā kā zālei, jānoliecas pilnīgi pie zemes un jāpārlaiž tas lielais negaiss, lai pēc tam atkal varētu atslieties. Ja? Tā kā nu, bija arī šī pašsaglabāšanās instinkts, ka mums vajadzēja saglabāties, tas arī bija. Un cik mums vajadzēja būt drošiem un ne. Tā kā tajā laikā daudz kas mainījās. 87. Gada, 18. Novembrī, Amerikas balss, tad, kad ir bijusi jau Čatakos konferences Rīgā, kad Metlaks pateicis, ka Latvija ir okupēta, ko Latvijas presi joprojām neraksta, kas Metlaks to ir teicis, ka Amerika neatzīst Latvijas okupāciju, kad Reigans paziņo, ka šis okupācijas neatzīšanas politika tiks turpināta. Padomju savi, Latvijas komunistiskās partijas centrāla komiteja sarīko un Amerikas balss aicina cilvēks nāk pie brīvības piemnekļu un atzīmēt 18. Novembri. Kompartijas centrāla komiteja 18. Novembri rīko mītiņu. Padomju Latvijas darba ļaužu mītiņu. Fotogrāfijās pilns ar cilvēkiem tūkstošiem. Sadzīti ar plakātiem, nepieļausim, lai amerikāņi neiejaucas mūsu lietās. Runas šai mītiņā saka, izcilis, teikšu, cienījami, Latviešu kultūras darbinieki, kuru vārdus nosauk, man tagad ir kauns, lai es viņus neapvainotu. Žurnālisti, nu, kad tik turies, ja? Un viņu vārds ir Latviešu tautas griba, ir palikt PSRS sastāvā un būt padomju sociālistiskai republikai, ja? Tāda ir Latviešu tautas griba. Un iedomājieties, paiet nepilns gads no 87. Gada 18. Novembra, kad mēs jau pirmo reizi svinam ar Tautas frontes un LNK organizēšanu pie brīvības piemnekļa pirmos tā kā brīvos 18. Novembri. Un lielākā daļa no šiem cilvēkiem jau ir pretējā pusē. Jo viņi ir sajūtuši spēku tieši šajā elpā. Varbūt arī viņi ir baidījušies. Tā viņi sapratuši, ka vairs nav ko baidīties. Tā kā tajā laikā jau bija tā, ka, kad arī mani jautāja, es tagad atceros, nu, vai ir kāda cerība? Es vienmēr tā lepni teicu, ir cerība, bet es nezināju, kā to cerību sasniegt, kā palikt brīviem. Un tagad man tad atbilde zināmu devo pirms pāris mēnešiem BBC, kad mūžībā bija aizgājis Šimons Peress, kurš arī ir bijis šai mājā, filmu par Peresu, kas uzņemta bija laikam viņa 90. Dzimšanas dienā. Viņš mira laikam 91 vai 2 gadu vecumā. Jā. Un es nezinu, vai viņa aforisma krājumi ir izdoti vai nav, bet viņš tajā filmā, nu, BBC filmā viņš stāstīja par sevi, nu, tā kā vienos aforismos. Un viens no viņa aforismiem tāds, viņam saka tagad tajā Palestīnas ebreju krīzes kulminācijas posmā, ka liekas, Izraela vairs nenoturēs savu valsti, ja? Ka viss brūk jūk, ka viņam neizdosies nodibināt mieru tur, ja? Un viņam prastā žurnāliste, vai ir redzama gaisma tuneļa ganā? Peres saka, jā, gaisma ir redzama, tikai tuneļa nav. Un es domāju, jā, tur bija tas āķis, ļoti labs salīdzinājums. Gaisma bija, bet tuneļa nebija. Mēs jau nezinājām, pa ko mums pašiem vajadzēja to tuneli radīt. Un vēl viena lieta, turpat Peress izteica, viņam saka, nu jā, jūs tagad neko nevarat izdarīt, arī tajā krīzes brīdī. Viņš saka, nu visi termiņi taču ir pagājuši, neko vairs nevar izdarīt, laiks iztecējis.
Un Šimans Peres tagad tā pastāsta, viņš saka, laiks iztecējis, bet mēs esam palikuši. Un man liekas, ka te arī bija svarīgi, ka mūsu laiks tā kā Latvijas bija iztecējis, bet mēs tad bijām palikuši. Un mēs šo laiku radījām otro reizi. Varbūs jārada arī trešo. Vai ir vēl kādi jautājumi? Man ir jautājums Artim Svecem. Var sakot, tas, ko jūs runājāt par brīvību, manā sapratnē, manā tajā apziņā ir tā, ka man tas ļoti saistās ar latviešu tautu kā balto kaķīšu tautu. Skalbes pasaka par kaķīti, man liekas, viņa demonstrē nevis pirmkārt to mūsu ētisko augsto ideālu par piedošanu, bet mūsu priekšstatus, un es gribētu teikt, varbūt mūsu spēju būt brīviem. Mēs spējam būt brīvi tikai tad, ja es mums ir karals. Kāds lielāks spēks. Un man ļoti patika nu, no Austrālijas cilvēks, ko stāstīja. Man liekas, ka tas ļoti arī nu, tā kā raksturoja vai pamatoja šo manu priekšstatu, ka vienmēr ir bijis tā, ka mēs labprāt savu to pēdējo brīvību kādam deleģējam. Piemēram, Satori ir tādas, arī tur liek citātus, un tur bija tā, kad tā tauta, kurai nu, pašai nav tā kā sava tā armija, kura tā pilnībā nepārvalda savu armiju, tad tā arī par savu brīvību pilnībā nav nu, tā kā spējīga pastāvēt vai aizstāvēt to savu brīvību. Un, tieksim, tas, kas, ka mēs, kas notiek ar mums šodien, tad man arī tas viss tā sasaistās, kopā ar lūk šo te ideju, ideoloģiju, ko Kārlis Skalba teica, un arī ļoti zīmīgi, ka jūs citējāt Kārlis Skalba, ka viņš 40. Gadā teica, nu, ka mēs esam pārāk maz, lai protestētu, bet pasaules vēsturē ir nu, simtiem gadījumu, kad mazs cinīts, nu sāksim kaut vai ar Goliātu, ja, un tā tālāk, kad mazs cinīts gāž lielu vezumu, un es domāju, varbūt, ka te ir tā, tas skaidrojums par to, ka brīvība var būt dažāda un ka tā ir mūsu brīvība. Paldies. Pirmkārt jāsaka, nezinu kā to teikt, product placement, ka es uzrakstīju sleju punktumam portālam par kaķīšu dzirnavām, kas ir tiešām ļoti dīvains darbs. Un es iesaku visiem to pārlasīt ar kritisku aci. Bet, nu, pirmkārt, man ļoti nepatīk darīt tāds vispārnājums par nu, latviešu tautu, latviešu tautas raksturu. Tie nav absurdi, bet es domāju, nu, problemātiski un bīstami nu, ir filosofiem tas jēdzens esenciālisms. Ja, ka tu iedomājies, ka ir kaut kāda nemainīgā būtība, no kuras tu nekādā veidā nevari atbrīvoties, ja, jo vienkārši tā ir. Un es domāju, ka lai kas arī notiktu, latviešu tautai nekas neliedz nākamajā mirklī mainīt savu uzvedību un rīcību. Nav tāda principa, nav nekas, kas mūs sēž iekšā un kas mūs nekādā veidā neļautu būt brīviem, tāpēc, ka nezinu, mums ir kaut kāds nezinu, tur refleks, kas varbūt ko Skalbe ir uztaustījis. Bet nu, jūs daudz lietas pateicāt, es tā uz visām nevarēšu atbildēt, bet es gribēju uzsvērt to, ka, protams, sadzīvošana ir viena no stratēģijām, kāda ir iespējama. Tā problēma ir, ka tu nekad nevar zināt, kas beigsies veiksmīgi. Vai dumpis, vai sadzīvošana, vai kolaborēšana. Jā, un ir naivi tie cilvēki, kur uzskata, ka, piemēram, ja viņi sēdēs malā un nekā nedarīs, tad viņi izdzīvos. Un atkal es teiktu, ka vēsture rāda, ka dažreiz darbojās, dažreiz nedarbojās, dažreiz dumpis darbojās, dažreiz nedarbojās. Un viena nu, tāds pārdomu mirklis par Latviju 80. Gados par šo nu, revolūciju man bija tad, kad es apmeklēju Budapeštu, biju Ungārijas vēstures muzejā. Un tur bija
video par 56. Gada notikumiem Ungārijā. Un tas bija tik dīvaini, jo tu skaties un ir viss tas pats, kas mums bija 80. Gados. Bet beidzās pavisam citādi. Un tādā ziņā es pilnīgi piekrītu, ka šie cilvēki, kas uzsāka ja, nu šo tautas kustību, atkal vai viņi pilnībā apzinājās, ko viņi dara, vai neapzinājās, tas cits jautājums, bet katrā ziņā viņi riskēja. Tas nepārprotam. Un ja nebūtu bijuši cilvēki, kas riskēja, vai kas ja nebūtu bijuši tie cilvēki, kas kaut ko būtu prasījuši vai izgājuši ielās, nebūtu nekas bijis. Tas ir skaidrs. Vai tā ir mācība mums nākotnē, ka mums vienmēr vajag dumpoties? Nezinu. Ja, diemžēl tāda vienas instrukcijas, kā dzīvot nav. Ne personiskajā dzīvē, ne valsts dzīvē. Labvakar, es esmu Jānis Ūdris, es esmu vairāk vēsturisku romānu autors, un man ir tā īpatnība, ka es mazliet savādāk skatos uz visu vēsturiskā perspektīvā. Arī es tā cenšos iztēloties, kā šī diskusija ļoti interesantā izskatīsies pēc 10 gadiem, kad es ļoti ceru, ka Latvija būs daudz sakarīgāk, daudz veiksmīgāk nekā ir šodien, ja man bezgalda daudz, kas sarūktin, kas ir šodien. Un interesanti, ka izskan dažādi viedokļi, un es pilnīgi skaidri zinu, ka mēs neaiziesim mājās ar vienu pilnīgi skaidru viedokli, vienprātīgu, kas ir brīvs latviets un kurā pusē, kurā laika periodā viņš bija brīvāks un kurā nebrīvāks, un dod Dievs, ka mēs nesastrīdētos, jo tā ļoti bieži arī notiek, kad sāk spriest, kurš bija kompartijā un kurš bija čekā un kurš bija pionieros un kurš pionieros bungas spēlē un kurš tauri pūta. Bet manāk prātā man ir arī savs viedoklis, un es manuprāt zinu vienu brīdi, kad mēs viennozīmīgi bijām brīvi, un te manāk prātā budistu tāda tēze, ka ceļš uz mērķi arī ir pats mērķis. Un kāds bija mūsu mērķis atmodas laikā, es to pirmo reizi izdzirdēju vēl pirms tautas frontes dibināšanas 87. Tagad 23. Augustā pie brīvības pieminekļa, kad Miliči daudzīja cilvēkus, būtībā demonstrants cilvēks, kas tur lika ziedus, ka tur bija sabraukti tie dzeltenie Ikarus autobusi un viņam speciāli atrāva tās drosceles, lai smirdinātu gaisu un cilvēki tādā izklīstu. Aplēja cilvēks ar ūdeni un tā balsu kora sauca brīvību Latvijai, brīvību Latvijai. Tas bija tas uzstādījums, brīvību. Un tad, kad tu, Daini, runais, ļoti labi atceros to sajūtu, jā, kad pirmo reizi jau ka par Daugavu, kad pēkšņi jau komisija, kas analizē šo Maskavas sakrālo negrozāmo lēmumu, un pēc tam tas lēmums tiek atcelts. Ja? Un tad šīs manifestācijas. Un tagad man bija laime tur būt klāt kā žurnālistam. Es nebija ne tautas frontes dibinātājs un vadītājs, bet es redzēju, kā tas notiek, kā Evalds Valters runā. Es redzēju brīvos cilvēkus, un tagad es varu teikt, jā, toreiz mēs bijām brīvi. Un vai tagad esam, es te ar Daliņu kungu pirms tam runāju, man prieks, ka jūsu mazbērni lasa pašlaik manu grāmatu, jo man sap romāniem arī, man šausmina tas, kā skolās nemāca Latvijas vēsturi, nemāca, nevis māca, bet nemāca, jo pat ja māca, tu bieži vien stulbi, ir stulbas grāmatas. Un es uzrakstīju bērniem zinātniskās fantastikas darbu, Melders un Matīs ceļojums vēsturē, tie ir mani mazbērni, mēs tur ceļojam vēsturē. Un tur aprakstīt visa Latvijas vēsturi, viss, kas bija labs, kas bija slikts, arī holokausts, nacionālie partizāni. Un tāpēc prezentācijas, kurā Daliņa kungs ar kundzi bija, man bija divi tādi komentāri. Man pienāca viens cilvēks klāt, kurš jau gados kungs, kurš apstīt uzskata sev par kristieti un par droši vien ļoti labu cilvēku. Viņš teica, kāpēc aizstāvi žīdus? Tur ir pa holokaustu, un tur ir arī darbība, tā ļoti spraiga, un mēs izglābjam, vecās un mazbērnu izglābjam ebreju puisīti, kuram vecāk bija sadedzināts sinagogā.
Un tad pienāca viena kundze, diezgan labos amatos viņa ir tagad. Viņa teica, kāpēc aizstāv bandīts? Un tas bija teikts par nacionālajiem partizāniem, par to epizodu, kad Vācijas kapitulācijas dienā leģionāri ir daudz sliktākā situācijā kā vācu karavīri. Jo viņi neviens vienkārši kara gūstekņi, viņi jau skaitījās pie Staļina režīma padomu dzimtenes nodevēji, jo PSRS pilsoņi viņi it kā bija. Lūk tādu komentāru, vai to saka brīvi cilvēki. Un tagad, ja, cik interesanti tās domas, ko tu minēji par savu vecmāmas brāli Pēteru Lapaini. Es tikko esmu pabeidzis savu romānu par leitnantu Rubēnu, viņš saucās Bruņinieks Roberts. Es jūs visus uzaicinu uz prezentāciju, kas būs decembrī. Un tur ir tāda epizode, ka leģionāri vācu uniformās, un kad vācu virsnieki viņiem nobļaujās priekšā Heil Hitler, tad viņi pacēla roku un bļāva drei liter, vai arī vēlāk viņi bļāva lei litrā. Un tie vācu virsnieki tā klausījās, domāju, nu, stulbi latvieši nemāk izbļaut šos sakrālos vārdus. Heil Hitler. Un tad es domāju, tas ir tas, ko jūs minējāt, ko padomi laikā, ja, kad mēs arī turējām to pigu vai kulaku kabatā, bet jā, kad dāma teica par kaķīšu dzirnavām, un jūs teicat, ka dīvaina grāmata, ja, tad es varu teikt, ka lielajā lasīšanā, ko televīzija tāda liela akcija bija sarīkojusi, viņi ir nevis vienkārši Latvijas top 100 grāmatas, ja tas nebūtu slikts, tur arī trīs manas grāmatas, bet viņi ir pirmā grāmata. Un ziniet, grāmata numur viens, ja, kur viss atrisina labais ķeizars, un par to gan man ir drusiņ kauns, es piemēram balsoju par dvēseļu puteni. Tas bija piecniekā, bet ne pirmā. Un tad man likās vēl, ka latvieši drusiņ nelaida muļķi. Varbūt vienkārši nav lasījuši grāmatas, bet tādi ir dzirdējuši, redzējuši bērnam plauktā. Paldies par uzmanību. Paldies jums. Paldies. Vienīgais, ko mēs galīgi nepaspējām izrunāt, bet es noslēdzot šo jautājumu varētu uzdot, un jūs visi esat laipni aicināt pēc tam sarunāties lejā pie sklandrauša vīnu dzerot. Man vienu lietu gribētos pavaicāt par Ivan kungs, es dzirdēju jūs, ka jūs runājāt par to, no kā jūs mācījāties, pirms šī cīņa vispār sākās. Un atcerieties, mēs tikāmies, tad tur bija viss tas dramatiskais stāsts par lidmašīnas aizdzīšanu, par to ebreju pagrīdi, padomi. Un jūs minējāt tādu vārdu, ka jūs sapratāt, ka ja viņi var organizēties un būt drosmīgi, tad kaut kādā veidā tas arī jūs bija iedvesmojis. Un šie cilvēki bija arī pie mums muzejā, viņi bija Rīgā. Es vienkārši domāju, ka cik dīvaini, kad cilvēki dzīvojot vienā valstī, arī vienā totalitārā valstī, principā var vienas grupas cīņa par brīvību, var iedvesmot arī citas grupas cīņa par brīvību. Vai jūs kaut kā gribētu to komentēt? Jā, es jau biju pieteicis, bet tā atkal ir cita tēma, un es tāpēc biju paņēmis arī šo Franka Gordona grāmatu, kas ir vienkārši fantastiska par latviešu un ebreju attiecībām. Viņi gan tikai angļu valodā, laikam, ir rakstīti. Ja? Bet tur daudz kas paskaidrots un izstāstīts, tas arī ko nezin. Bet jā, vērojot to pretošanās fonu, tie paraugi, faktiski vairāk paraugu bija tieši nu, manas paaudzes laikā, kad es mācījos universitāte vidusskolā, tieši tā slavenā ebreja pretošanās kustība režīmam. Vispirms jau zīmīgais Iļa Ripsa atzināšanās, kas, protams, tika slēpta, bet tāpat savu ārzem balsīm mēs to uzzinājām, kurš gribēja parādīt ne tikai to, ka Latvija ir okupēta, jo viņš pie brīvības piemekļa dedzinājās, bet kurš gribēja parādīt, ka Latvijā var darīt to pašu, ko Čehija, kur Jans Paulaks sadedzinājās. Tas nu, vienkārši bija apbrīnojami, ja, ka viens cilvēks, ja, un tu saproti, ja, parasti viss aplēja dubļiem šādos gadījumos. Ja, tā padomju propaganda par Iļu Ripsu klusē, un mēs saprotam, viņam ir taisnība, jo viņam nav ko teikt par viņu. Nu, un tāpat arī viss šīs kustības, kas gāja, kur saprakstīja plaši presē par ebreju teroristiem, kuri grib nokļūt uz Izraela tādreiz. Un tad es tā vienkārši domāju, ja, bet tiem aprakstiem, nu, kāda laime, nu, Es pat vienu brīdi domāju, ka latviešiem arī tā darīt, mukt projām, atrast kaut kādu Patagoniju, man pat kaut kur no ārzemēm pienāca tāda ziņa, Patagonija atrast kādu brīvu laukumiņu un dzīvot tur, kur mūs neviens neapspiedīs, kur mēs būsim brīvi un glābties. Tāpat arī universitātē, ja, es jau teicu, ka no
no padomju armijas varēja paglābt augstskolu, ja, tāpēc augstskola satikās gan ļoti daudz latviešu puišu, gan ebreju puišu, un mēs satikāmies dīvainā kārtā kara katedrā. Un tad man trusku tādu, zinām, stimulu, tur bija tā tautība atšķība varēja just, ja, tur bija tādi krievi, kuri, nu, tā riktīgi īsti komunisti pilda virsnieku stulbās pavēles, ja, un pilnīgā nopietnībā ņem to, ko stāsta, ja, un mēs visi tā acis ieputuši brīnāmies. Latvieši tā it kā, nu, es protams, tas būs vulgarizēts priekšstats, bet, nu, es apmēram, kā es to tagad skatoties uztveru, latvieši tā it kā dara, bet, nu, tā ar gariem zobiem un iekšē ņirdam, bet neko nesaka, ja. Un tad bija atkal tā ebreju grupa, daudz mums bija tie tajā saucamajā kursā, kursanti, mums visi sauc par tovarišķi kursanti, ja, mums bija jāmācās šīs kara lietas, kuri, nu, vispār tēloja pilnīgus muļķus. Viņi, nu, būtībā ņirgājās par tiem virsniekiem, mēs tur knapi turam vēders, ja, viņam liek automātu paņemt, viņš paņem kaut kā otrādi, ja, un šitā, tie, nu, tas, un tad es redzu, ka viņi to dara apzināti, ja, ka viņi apzināti ņirgājas par visu šo padomju armiju, par visu šo padomju armijas sistēmu, nu, ka tādā veidā viņi pretojas. Un tad mēs arī sākām, un es atceros, ka arī tad mēs tagad domājam, mums tad visam kopējam krievu latviešu studentu, nu, latviešu tur bija dominējoši ebreju vadam, vajadzēja iet ādažos, un tagad mums tie virsnieki krievu saka, vajag dziedāt tagad skaistu dziesmu, jūs taču latviešu, protams, kādu dziesmu nodziedāt, nu, solī, ja. Nu, tad tās dziesmas bija šaudamas, nu, faktiski, gan rupjās dziesmas, gan leģionāru dziesmas, gan dziesmu, kuru piemina, starp citu, arī šis pats Franks Gordons, ja, latviešu leģionāru dziesmu, mēs sitīsim tos utainos, pēc tam tos zili perēkos, mēs ejam un dziedam pa to ādažu poligonu, latviešu un ebreju kopā, ja. Un paši tā kā, nu, jau nobijušies, smiekli vairs nenāk, bet tie virsnieki nesaprot, viņi saka, molocika, kā jau karsīvai piesņa, ja, nu, jā, un protams, ka bija arī šie, man arī bija kontakta grāmatu dabūšana, to pieminēja arī tie ebreji cilvēki, kas te bija atbraukuši no Izraēlas tajā pavasara konferencē, ka viņi neskā kādā veidā dabūja labas grāmatas, kuras pēc tam savukārt nonāca no rokas rokā, un tam mēs zinājām, ka vajadzēja aiziet pie tāda un tāda ebreja drauga, un viņš te viedos vienu grāmatiņu, ja? Un grāmatas pamatā bija krievu valodā, pavairotas uz tādiem kaut kādiem, es nezinu, arī noteikti, jo visi kopējumi aparāti jau bija reģistrēti čekā, tur nevarēja. Nu, šī ir kaut kāda tad budismu filozofijas grāmata, bet arī šādā pašā veidā es viņu dabūju. Mēs iešām šitādos vāciņos, kaut kādos sarkanos. Ar baigi. Jā, un tad no rokas rokā. Šo grāmatu es neesmu kādam atdevis, man liekas, ka viņš aizbrauc uz Izraelu. Un es nevaru atdot. Otrs pavarošanas veids bija, bet tas jau, šis jau mans apstrādāts, ka pat japāņu haikas nevarēja dabūt, jā, un lasīt, un tad mums bija tie tulkojumi, kur bija mašīna sarakstīta un sašūta kopā, un tāds grāmatiņas ceļoja. Un mani apbrīnoja arī, man bija tad personīgi vairāk piemēra, nu jā, tas būs garš stāsts, bet, nu, apmēram kādā veidā, tie ebreji draugi mums iemācīja arī, kā izvairīties no armijas, ne tikai ar augstskolas palīdzību, bet no ar visādi. Ja? Man ir vairāk draugi arī Latvijā ievērojami cilvēki, tagad divi, kuriem izdevās. Es nobijos, es domāju, nu, kā man tas izdosies, ja? Man tiešām uztīst par trako, kur gājas trakomā. Ja? Un viņiem jau bija sarunāts, viss kā tie, viņi notēloja trakos, lai viņus nepaņem armiju. Un tika no šīs armijas vaļā. Un tad man tāds ļoti zīmīgs liekas, tāds arī viena Rīgas ebreja, kas man, nu, vispār, es domāju, viens no cilvēks, ar ko Latviju vajadzētu lepoties, kaut varbūt arī viņš Latviju daudz neatceras. Elkhorns Gordons, varbūt kādam, Goldbergs, kādam šis vārds kaut ko izsaka, tas ir pasaulē, nu, ievērojamākais neiroķirgs un smadzeņu pētnieks. Viņam ir fantastisks grāmatas, viņš Ņujorkā strādā, Ņujorkā, par smadzeņu ķirurģiju, par smadzeņu uzbūvi, ir tāda grāmata, kurai nosaukums smadzeņu simfonija, kura atklāja visu, kā darbojas katrs smadzeņu sektors, kas faktiski ļoti revolucionāra grāmata, viņa apgāž visu, īstenībā visas līdzšanajos priekš. Viņš pat skaidro Siksta Kapelas Leonardo da Vinci pasaules radīšanu. Ja? Viņš ir atklājis, ka tur izrādās Leonardo da Vinci ir uzmanējis, ka Dieva tēlā ir ietērta smadzeņu puslode. Tātad Dievs ir tur. To ir sapratuši jau intuitīvi arī senie cilvēki. Labi, bet par šo cilvēku var daudz nestāstīt, bet es iesaku viņu pameklēt, rakstīt, jo viņš daudz rakstīs par Darvina evolūcijas teoriju, arī par Canderu, vienu Latvijā, kas šīs teorijas pamatlicējiem sākumā ir, ja? Bijis. Pander, Kristiāna Pander. Bet es domāju, tevis zīmīgākais tas stāsts, ko mums tikai nebija krumukti, ja, ko dar pamācīties, tas dažādākos variants, kā viņš tika vaļā no padomju savienības projām. Viņš, nu, beidz
Rīgas medicīnas institūta doktorantūrā studēja Maskavā. Tā kā viņš bija ļoti gudrs un apdāvināts, ko liecina arī tas, kādu vietas zinātnē viņš ieņem, viņš ļoti ātri sasniedz līmeni, lai varētu likt doktora disertāciju. Tad gudri cilvēki, viņam viņš raksta savā biogrāfijā, viņam pamācīja, zini, doktora disertāciju tu neaizstāvi, jo kā doktors tu nekad netiks ārā no šī cietuma. Labi, viņš neaizstāvēja doktora disertāciju, nonāca tikai līdz pēdējiem brīdiem, kad viņam viss ir gatavs. Tad viņam saka, nu, zini, nu, tu arī nedrīkst strādāt prestižu darbu, lai tu netiktu ārā no šejienes. Un tad viņš atbrauc atpakaļ uz Rīgu no Maskavas, kur viņš varēja taisīt milzīgu karjeru jau tajā laikā, un sāka strādāt par līķu sekcionētāju anatomikumā, jo tā bija neprestiža profesija, viņš gāja uz kapličām, un tas viņam palīdzēja izrauties ārā no Padomju Savienības. Kā viņš tika ārā no Padomju Savienības, tad viņš nokļuva Ņujorkā, un redzēt, viņš ir kļuvis par vienu no pasaules ievērojamākajiem cilvēkiem. Ja? Tā kā nu, tā izdoma, un jā, un tas ir arī tā Frank Gordon grāmatā lasu, ka tas vēstures gaitā, tās latviešu ebreju attiecības ir, man liekas, bijušas ļoti ciešas, jo tas ir jau no pirmskara laika. Es tagad arī man draugs tikko atneza Bangerska atmiņas, kur viņš raksta, ka Bangerska, starp citu, ir rakstījis priekšvārdu, man liekas, tādai grāmatai žīdu atbrīvotāja biedrība, jo bija brīvības karā cīnījās, kopā ar latviešiem ir ļoti daudz ebreju, kas Latvijas ebreju, kuri cīnījās par Latvijas atbrīvošanu. Un viņiem bija pirms, kad Latvijā nodibināta savu atbrīvotāju biedrība. Un tad Bangerskis ir par šo biedrību teicis, ka šīs biedrības pastāvēšana, jau šīs biedrības gars liecina, ka jā, Latvija atkal draudēs, nu, diemžēl, draudēja kaut kas cits otrā pasaules kara priekšvakarā, draudēs ienaidnieks, ja, tad ebreju karavīri, tāpat kā latvieši, ņems ieročus kokām pie pleca aizstāvēs savu kopīgo dzimteni. Paldies jums, paldies abiem runātājiem, paldies visiem, kas šeit esat. Mēs tūlīt aplaudēsim un runātājiem es iedošu viņam arī puķis, lai mēs mazliet jūtamies kā tādā, protams, tautas sanākšanā. Es gribēju tikai pavēstīt par nākamajiem pasākumiem, kas notiks muzejā. Mums tieši pēc nedēļas ir pulkstens 7:00. Ebreju Latvijā muzeja vadītājs Ilja Ļenskis stāstīs par antisemītismu, par jūdeismu, principā par atbildēs uz tiem jautājumiem, visu, ko jūs baidījāties prasīt par ebrejiem un kautrējāties, un tagad jūs to varat izdarīt. Viņa lekcijas būs divas, šī būs, tā teikt, no sākumiem, no baznīcas sadalīšanās baznīcā un sinagogā līdz 19. Gadsimta sākumam. Tā kā, ja jūs gribat kaut ko zināt par visu, par saindētām akām un asinīm macā, lūdzu nāciet, visu izstāstīsim ar receptēm. Un pēc tam būs jau savukārt no 19. Gadsimta līdz Ulmaņa laikiem. Vēl man gribētos aicināt visus atcerēties kādu svarīgu lietu, un tas ir 30. Novembris, šī gada 30. Novembrī paiet 75 gadi, kopš Rubuls slepkavībām. Un tā ir lielākā masveida slepkavība un civiliedzīvotāju nogalināšana Latvijas vēsturē. Tie bija rīdzinieki, kurus tur nošāva, tie bija ebreji, nu, nošauti tur tikai tāpēc, ka viņi bija ebreji. Bet tie bija mūsu vecvecāku kaimiņi, draugi, skolas biedri, te patās no Rīgas apkārtnes. Un es ļoti jūs aicinu 30. Novembrī atnāk pie brīvas pieminekļa nolikt svecītes, ka tie ir bijuši mūsu cilvēki, un mēs gribētu pieminēt tās dvēseles, kas tur Rumbuls mežā ir palikuši. Tā kā es būtu ļoti priecīgi, ja mēs to visu kopā varētu darīt. Un tā kā Ivan kungs teica, ka tad, kad pieceļās viens cilvēks, ka vajag, lai pieceļās tie citi viņam līdzi, nu, tad man vajag gribētos, lai man būtu vēl kādi arī tie citi līdzi, kas to darītu. Tātad es pateicos runātājiem, pateicos tiem, kas atnāca. Jūs gaida sklandrauši un vīns un sarunas. Mēs varam uzdot vēl jautājumus arī šiem abiem runātājiem. Un tagad puķis.